Labdien visiem, dāmas un kungi, cienījamie arī tiešraides skatītāji. Prieks jūs visus redzēt Latvijas bankā vai attiecīgi tiešraidē. Varētu teikt, tā laikam laika mainās, bet formāts paliek. Ekspertu sarunas turpinās arī šogad, un šogad pirmās ekspertu sarunas mums ir par tēmu no naudas apgūšanas uz gudru ieguldīšanu, un mēs, protams, ar to domājam tā saucamo Eiropas Savienības fondu naudu vai Eiropas Savienības naudu. Kāpēc mēs par to runājam? Pirmkārt, protams, notiek lielas pārmaiņas gan pasaulē, gan Eiropā. Pasaulē, varētu teikt, pat notiek tādas savā veidā tektoniskas pārmaiņas gan ģeopolitikā, gan arī tepat Eiropā saistībā, piemēram, ar pat jau oficiālo Lielbritānijas izstāšanos no Eiropas Savienības jeb Brexitu. Tāpat mēs redzam pārmaiņas tehnoloģiju jomā, uz kurām ir jārēģē, redzam pārmaiņas klimata jomā, uz kurām ir jārēģē. Un attiecīgi, protams, arī Eiropas līderi, tad jaunie Eiropas komisijas vadītāji un komisāri, protams, ir izvirzījuši prioritātes, kādas tad nākamajos gados, kur tad Eiropas Savienībai būtu jāvirzās. Un, protams, šīs te prioritātes attiecīgi tiks reflektētas Eiropas Savienības budžetā. Bet vienlaikus, protams, arī Eiropas Savienības budžets nav kaut kas, par ko jau ir panākt galīgā vienošanās, pārunas joprojām turpinās, un līdz ar to šobrīd tieši ir piemērots brīdis, lai par šiem jautājumiem runātu. Un vēl varbūt viena lieta, ko ir svarīgi atbildēt, kāpēc šeit, kāpēc Latvijas bankā. Un tāda viena atziņa, kas arī nemainīga, mainoties Latvijas bankas vadītājiem, mainoties arī Eiropas centrālās bankas vadībai tagad, kad naudas politika nevar viena izdarīt visu, tad, lai mēs panāktu noturīgu izaugsmi, nepieciešams arī citas politikas, nepieciešama budžeta politika, nepieciešama struktūrālā politika. Un, protams, līdz ar to arī centrālā banka, kā naudas politikas veidotājs un īstenotājs, ir ieinteresēta arī šajās pārējās politikās, un tas ir arī tas iemesls, kāpēc mēs par to runājam šeit. Šodien mums ir īpašs kupls ekspertu pulks. Tad es pa vienam īsi iepazīstināšu, man blakus Inese Alika, Latvijas Bankas starptautisko attiecību komunikācijas pārvaldes galvenā ekonomiste. Drīkst arī ekspertus uzmundrināt. Zanda Kalniņa Lukaševičs, ārlietu ministrijas parlamentārā sekretāra. Jēkabs Krieviņš, attīstības finanšu institūcijas Altum valdes loceklis. Rihards Āboltiņš, projektu vadītājs SIA Digas vai Digas. Un tad, protams, pēdējais, bet kā saka amerikāņi, tāpēc nemazāk svarīgs, Jānis Grēviņš, Rīgas Tehniskās universitātes Rīgas biznesa skolas direktors. Un jā, es noteikti negribu būt tas moderators, kurš norunā pusi laika viens pats, un tāpēc es nekavējoties arī došu vārdu ekspertiem, bet mums ir tā pieņemts, ka tomēr to tādu iesildošo prezentāciju, tādā rīkst teikt, parasti izveids kāds no mūsējiem, no Latvijas Bankas, un šoreiz tad tas gods Inesei Alikai, tad lūdzu vārds tev, Ines. Paldies, Andri. Jā, es domāju, ka man pirmām kārtām tiešām liels prieks būtu kopā ar tik daudz profesionāliem un zinošiem ekspertiem, kas, un mans faktiski mērķis arī, dzene, ir mazliet ievadīt šo sarunu, šo mūsu diskusiju, jo galvā ir runa par ekspertu diskusijām. Tamdēļ mans stāstījums vairāk būs, lai akcentētu kaut kādus dažus aspektus, par kuriem tad mēs arī diskutētu.
Viens, pirmais Andris jau minēja šo šī brīža kontekstu, ir tas, kad, protams, ja, mums, ja mēs tā paskatāmies, šobrīd ir jau tuvojas tuviņu februāris, tātad 21. Gads galīgi nav aiz kalniem, un jaunais šis te ilgtermiņu budžeta plānošanas periods sāks 21. Gadā. Tātad, kas tad notiek, kāda ir situācija ar to? Tad, kā mēs vērtējam sasniegto? Jau daudz arī ir izskanējuši tie jautājumi pirms ekspertu diskusijām, kāda ir Latvijas Bankas arī vērtējums. Jau vispirms uzreiz var sacīt, ka, protams, šis te periods vēl, šis te esošais plānošanas periods vēl šobrīd projekti tajā tiek vēl īstenoti, tāpēc, protams, mēs varēsim izvērtēt tik kaut kādu daļu no aspektiem, par to arī parunāsim. Tad, protams, par to, ko piedāvā, kā Andris jau raksturoja šīs jaunās prioritātes, jaunie uzstādījumi, es domāju, gan Eiropas Savienībā kopumā, reaģējot šiem globāliem procesiem, gan arī dzen Latvijai, sasniedzot jau kaut kādu zināmu briedumu, gan šo te pieredzi ar Eiropas Savienības fondiem, gan savā valsts tādā ekonomiskā attīstībā. Tāpēc, kā es jau minēju tādos iepriekš piesakot jau šo diskusiju, kad tas ir tāds tiešām jau, vai mēs esam jautājums, vai mēs esam gatavi spēlēt tādā citā līgā, citā līmenī. Līdzībās runājot, ja teiksim, skolnieks sāk ar pamatskolu, tad viņš nonāk līdz vidusskolē, tad es teiktu, ka šis nākošais plānošanas periods, 21. 27. Gads ir kā tāda iestāšanās vidusskolā, tas, es atvienos augstskolā, tāds augstskolas posms, kur jau būtu jātiec uz tādu, zinām, ekscelenci un jāizvēlās tādus savus skaidrus redzējumus. Tātad, līdz ar to, kur gudri ieguldīt šo Eiropas Savienības fondu naudu. Ja mēs runājam par to tālāko, ko mēs tīri tādā varbūt kopumā procesu ziņā, tad atceramies to, ka tas, kas mums šobrīd ir faktiski zināms, ir priekšlikums, kas iznāca 18. Gadā no Eiropas komisijas, un daudzi, mēs runāsim daudz arī par skaitļiem, mēs oprēmiem ar šiem cipariem, tad atceramies, ka tas bija priekšlikums no iepriekšējās Eiropas komisijas vadības, un mums ir parlamenta vēlēšanas notikušas, ir bijis jauns pieprasījums, varētu teikt, no sabiedrības, un ir cits parlaments, ir cita komisijas vadība, protams, ir šī pēctecība, un daudzas lietas saglabājas, tomēr ir šie jaunie akcenti, tāpēc varbūt nevajag vērtēt tikai šo komisijas priekšlikumu, skatīties tad, kāda ir šī aktuālā situācija, lai raksturotu varbūt šī procesa arī tādu sarežģītību un laikietilpīgumu, ir jāmin arī tas, kad, lai gan mēs gaidam politisko vienošanos par šo daudzgadu budžetu nākošo periodu, ir jāsaprot, ka ir, protams, darbs pie tiesību aktiem, un to ir daudz, tamdēļ arī, ja kavēsies šī te politiskā vienošanās, tad, protams, tas ar to vēl process nenoslēdzas, ir jāvienojas arī par šiem tiesību aktiem, lai tas varētu īstenot šos projektus un finansējumu piesaisti. Parlaments tātad ir jau pozicionējies sarunām, tagad mēs gaidam, un šeit noteikti Zanda pastāstīs par to, kāds, ko mēs varam gaidīt no iespējams tātad tuvākajā laikā līderu sanāksmēm un diskusijām. Tas būtu tātad ļoti svarīgi, ka līderu līmenī tiek panākt šī vienošanās par dalību valstu kopēju nostāju, tad mēs varētu jau cerēt uz šo te starpinstitucionālo vienošanos, kas ir starp parlamentu padomi un komisiju, un tad varētu arī sākties šis jaunais periods Eiropas Savienības fondu piesaistē. Protams, tas nozīmē, ka vēl arī dzene ir jāpieņem visi nacionālie dokumenti, jāsagatavojās projektu konkursiem un tam līdzīgi. Ja, tad ir skaidrs, ka laika ir ļoti maz. Tātad sākumam par to, kā tad mēs vērtējam līdz šim sasniegto. Es domāju, ka tas kopējs novērtējums, tā atzīme noteikti ir ļoti veiksmīgi norit šo Eiropas Savienības finansējumu piesaiste, jo, ja mēs apskatāmies arī tīri tādā skaitliskā izteiksmē, tad skaidri mēs redzam, ka šis te plānošanas periods ir tādā tiešām pilnbriedā un ir ļoti daudz gan šo te apstiprinātu, 89% ir apstiprinātie projekti no šīs te kopsumas, kas ir pieejami Latvijai, un arī izlietojuma ziņā tātad šis process virzās gana strauji. Mēs redzam arī konkrēti jau taustāmas lietas, tātad ir, protams, projekti, kas ir apstiprināti, kuri vēl tiks ieviesti, bet ja mēs skatāmies jau no tā, kas ir ieviests, arī šos tādus konkrētus rezultātus mēs redzam fiziski arī dzen. Bet tas, par ko mēs gribētu vairāk parunāt, ir arī par šo ietekmi, nevis tikai varbūt arī dzen, tas, kad ir kaut kas sataustāms, kaut kas konkrēti ir uzbūvēts un izdarīts, bet tātad kādu pienesumu tas dot Latvijas tautsaimniecībai. Tīri tādā viena gada griezumā, ja mēs skatāmies, tad šis te Eiropas Savienības fondu investīcijas, ja skatāmies 18. Gadu, ir devušas šo te pienesumu iekšzemes koprodukta izaugsmas pieauguma tempam, tad par 1,2% punktiem,
Un šeit šķiet nozīmīgi, bet, protams, ir jāatcerās vēl tāds aspekts, ka Eiropas Savienības šie te struktūra fondi, kas būtu kohēzijas fonds, Eiropas reģionālās attīstības fonds, sociālais fonds, kopumā veido apmēram 2,7% no ikgadējā iekšzemes koprodukta, ja mēs skatāmies tādos apjomos. Tamdēļ, protams, šī loma ir ļoti ir svarīga, taču viņu arī nevajag varbūt tās pārspīlēt. Un es domāju, ka Eiropas Savienības līmenī arī ir skaidri arī akcentēts, ka Eiropas Savienības fondiem ir jādarbojas kā tādam katalizatoram, veicinātājam. Tas neaizstās mūsu pašu ieguldījumus un tātad finansējumu, gan publisko, gan arī privāto. Tīri tādā naudas plūsmu ziņā, mēs tiešām, šis tātad ir esošais plānošanas periods, ja mēs redzam, to arī ļoti labi var redzēt tīri šo te tādā summu ziņā, kas ir plūsma, kas ir, varētu teikt, tādā augstākajā punktā, tad, kas ir miljonos eiro, šeit mēs redzam pa gadiem, ja, un tad 20. Gads, 21. Gads, tie ir tādi vieni no pēdējiem šiem gadiem, kad ir lielākie šie apjomi arī dzen, kas ir. Šeit, šajā kontekstā ir svarīgs tāds aspekts par šo te, jūs redzat šīm divām līknēm, apakšējā ir būvniecības saistītie šī kohēzijas politikas finansējums, un tam, protams, arī ir, mēs redzam, ka tad 19. Un tad tā ir liels īpatsvars tam visam ir bijis, un īpaši, ja mēs salīdzinām 17. un 18. Gadu, tad bija tāds liels šis te pieauguma tēmas, kas arī tad ir devis šo būtisko tātad naudas arī plūsmu, kas ir bijusi. Domājot tieši par šīm, varētu teikt, tādām naudas plūsmām, ir svarīgs viens aspekts, ko mēs varam atskatīties jau no tādas iepriekšējās pieredzes. Tas ir tas, kad tā violetā līknīte, mēs redzam, ir kopējais finansējums, šī te Eiropas Savienības fondu nauda piesaiste, un mēs redzam, ka tā zilā līkne ir, kas ir lejupējoša, no, tas ir finansējums 7. Līdz 13. Gada plānošanas perioda ietvaros, un tas tāds rozīgs, vairāk violetīgs, 14. 20. Gads, kas tātad sākās attiecīgi 2014. Gadā. Un 16. Gadā izveidojās tāds tā kā pārāvums, varētu teikt tāds brīdis, kad ņemot vairā to, kad aizkavējās iepriekšējā arī tolaik bija tāda situācija, ka tā vienošanās nāca vēlāk nekā bija cerēts. Tolaik tas bija 13. Gada februāris, šķiet, vai ne? Es pareizi atceros, jā, 13. Gada februāris. Eiropas Savienības līmenī tika panākt vienošanās par šo te daudzgadu budžetu politiskā vienošanās. Tātad mēs tagad arī esam tuņu februārī, ja? Un tad bija decembrī, pēc tam sekoja vienošanās par tiesību baktiem, nu tātad arī pēc tās analoģijas, nu jautājums, vai to izdosies tā, un nu tad tas radīja, protams, arī šo te tādu nobīdi, jo nepārprotami tīri naudas plūsuma, un tātad projekta īstenošana nevar uzsākties pirmajā dienā uzreiz, ja vēl nav visi plānošanas dokumenti un procesi paveikti. Tamdēļ, ja mēs skatāmies uz priekšu šo pašu arī šo scenāriju, tad mēs redzam, kad ja pieslēdzās šie 2021. Līdz 2027. Gada perioda finansējuma plūsma. Tātad, jo viņa ir ātrāk, jo jūs redzat, kad 14. 20. Gada šī finansējuma plūsma samazinās, protams, tuvojoties projektu īstenošanas cikla beigām, tamdēļ, jo ātrāk tā zaļā sāk iet uz augšu, jo arī, protams, ir pozitīvākā šī nepārtrauktības tāda un investīciju ziņā, kas ir svarīgi. Tad nedaudz gribētu pieskarties šim ievadam arī, šeit ir gan uzņēmuma pārstāvi, gan Altum, kas arī darbojas ar uzņēmumiem un ir tāda šī pieredze, par to, kā tad ir veicies tieši fondu tādu lomu, kāda ir bijis uzņēmuma attīstībā. Kā jau minēju, mēs nevaram tā ļoti detalizēti izvērtēt vēl šobrīd esošā perioda rezultātus tādā ietekmes ziņā. Taču mūsu eksperti ir lūkojušies, kāda ir bijusi situācija ar Eiropas Savienības finansējumu piesaisti un šī finansējuma ietekmi iepriekšējā, kas ir 7. 13. Gada periods. Tad, protams, uzreiz jau kā tādam ievadam man ir jāmin, ka nepārprotami tajā posmā mums bija krīzes, pēckrīzes periods, jā, bija tā nedaudz cita apstākļa, pieredzes mums bija daudz arī mazāk noteikti nekā šobrīd, taču ir daži secinājumi, kas ir tādu pietiekoši, varbūt svarīgi un vērā ņēmami. Uzreiz jāmin tas, ka šeit, šajā pētījumā tika izmantota tātad tika skatīts konkrēti Eiropas reģionāla attīstības fonda finansējums, jo tika pētīta arī ietekme uz uzņēmumu un tātad šiem rezultīviem rādītājiem. Un arī dzen tātad netika apskatīti ieguldījumi, kas ir infrastruktūrā. Ja, tad tas bija faktiski šeit konkrēti tieši atbalsts uzņēmumiem, viņu konkurētspējas, eksportspējas un tam līdzīgi veicināšanā. Un kas vēl būtiskāk, šeit tika analizēta tātad mikrodati,
kas ir būtiski, lai redzētu jau konkrētu rezultātus. Tas, kas bija redzams, skaidri, ka šis finansējums tiešām veic un sniedz tūlītēju šo kapitālu ieplūdu, jā, un veicina arī šo uzņēmumu tā attīstību. Jā, mēs šeit redzam, ka šī te attiecība kapitāla darba spēka, tad attiecīgi uz vienu darba spēku šī te darbinieku, šī kapitāla, šis īpatsvars strauji palielinājās, un tas tātad bija, tātad varētu teikt, tiešām varētu teikt, deva tādu pozitīvu grūdienu, un šī kapitāla piemība, īpaši jau mēs redzam, trešajā gadā ir jau būtiska. Uz nodarbinātībā rīdzen mēs novērojam tātad darbinieku skaits, ja mēs salīdzinājam tās uzņēmumu grupas, kurās ir, kas ir saņēmuši šo ERF finansējumu, kuras nav saņēmuši, tad bija skaidrs, ka arī tur parādās šī pozitīvā likumsakarība. Un te, šis aspekts īpaši būtu izceļams tam dēļ, ka tas bija periods, kad tieši nodarbinātības aspekts, tātad darba spēka, lai būtu, kas bija pēc krīzes, periods krīzes, kad tieši bija svarīgi saglabāt darba spēku, lai viņš netiktu atlaists, tad tas bija ļoti būtiski, tātad šis bija svarīgs arī tāds sasniedzamais rezultāts. Taču, ja mēs lūkojamies uz produktivitāti, tātad vai šis kapitāls deva arī kādu ietekmi uz produktivitāti, tad pirmā atziņa, ko mēs secinām, ir tas, ka parādās šī tāda lielāka ietekme pozitīvā trešajā gadā pēc uz darba ražīguma trešajā gadā pēc projekta īstenošanas. Tajā pašā laikā nu, mēs to nevarētu vērtēt par tādu statistisku nozīmīgu arī rezultātu. Tātad bija šis te palielinājums, uzlabojums, taču kopumā mēs skatāmies, produktivitāte nebija tāda būtiska un nozīmīga noturīga ietekme. Turklāt arī pēc šie trīs gadu periodu viņa varētu teikt nesaglabājās. Jā. Minējam šeit varbūt dažādi, tiešām gan tas laiks ienes zināmas tādus aspektus projekta īstenošanā, gan arī tas, kad, ko var secināt, ka jau teiksim šī te nobīde, ietekmes nobīde viennozīmīgi ir, varētu būt saistīta arī ar to, kad projektu pieteikumiem tas prasa zināmu ieguldījumu un resursus. Tātad ir, es domāju, noteikti viens no ieteikumiem, kas arī ir, starp citu ņemts vērā jau arī šī plānošanas periodā, vienkāršot, koncentrēties uz svarīgāko, lai šis projektu īstenošana nebūtu apgrūtinājums, vienlaicīgi, protams, ievērojot visas nepieciešamās prasības, tātad atvieglojot šo te procesu. Tajā pašā laikā, faktiski šeit, ja mēs skatījāmies to produktivitātu un nodarbinātības rezultīvos rādītājus, tad redzam, ka varbūt ir tiešām ļoti svarīgi nodefinēt, kas ir tie rezultāti, ko mēs gribam sasniegt, un tad attiecīgi arī lūkoties, kam šis atbalsts ir mērtiecīgi arī jānovirza. Jo, ja mēs skatāmies, kas bija tie veiksmīgākie uzņēmumi arī dzene, tad tīri finansējuma piesaistē tās bija lielākas. Šeit es neteiktu lielas, bet lielākas. Ja mēs tad sadalījām grupās šos uzņēmumus, tie bija viennozīmīgi tie uzņēmumi, kas bija lielāki. Ja, tie nav tikai lieli uzņēmumi. Tie bija veiksmīgāki, jaunas kompānijas, produktīvākas un eksportējošas. Ja, nu, tātad var tātad arī nojaust, ka tātad tie bija gatavāk šo te finansējumu, prasmīgāk šo finansējumu piesaistīt. Un, protams, arī pieredze ar Eiropas Unijas fondiem līdzinējā. Bet kas ir tāds vēl viens aspekts, ir tāds, ka šo pozitīvo devumu tieši uz produktivitāti arī, protams, tie ir tad lielāki uzņēmumi, tādu iespējams, kuri spēj likt lietā labāk šo papildus piesaistīto kapitālu. Bet otrkārt arī tādu uzņēmu, kuriem bija lielākas iespējas šī te produktivitātes uzlabošanas. Tad šis produktivitātes līmenis bija zemāks, tā varētu teikt. Ja, tad viņam bija potenciāls uzlabot vairāk savu produktivitāti ar šī te papildus kapitāla pieejamību. Tās ir atziņas, kuras, protams, ņemot vērā šos dažādos citus apsvērumus, atcerēsimies vēl vienu aspektu. Tajā periodā finansējums pārsvarā tiek piešķirts grantu veidā. Faktiski tie ir granti. Ja. Par to mēs ar vēl tālāk parunāsim, kāda ir atšķirības varbūt tagad arī nākošajā periodā. Un tam arī ir sava loma, un kāda tā varētu būt arī par to noteikti padiskutēsim. Kādas iespējas, ko tad piedāvā tālākais? Un pirmā tēze, ko es no savas puses gribētu minēt, ir tas nepārprotami, kad, ja mēs skatāmies šo Eiropas jauno stratēģiju, viņa viennozīmīgi mūsuprāt atbilst Latvijas interesēm, jo gan šī pielāgošanās klimata pārmaiņām mēs nevaram dzīvot izolētā vidē, un tas mūs skar. Ir skaidrs, ka digitalizācija un spēja izmantot šīs te jaunās tehnoloģiskās iespējas atšķir valstis un uzņēmumus, viņu nodrošina, teiksim, tā, tas viens no būtiskiem faktoriem, viņu arī tādā veiksmes tālākajā darbībā.
protams, pielāgošanās Eiropai šīm demogrāfiskām pārmaiņām, kas ir nepārprotami Latvijai aktuāls, un šī konkurētspēja gan mums kā valstī uzņēmumiem, gan arī, protams, liels jautājums šobrīd ir Eiropā. Ja mēs salīdzinām tādu globālā līmenī šo konkurētspēju, tad, protams, Eiropā ir daudz darāmā, lai teiksim, arī uzturētu šo savu spēju konkurēt pasaules līmenī. Un tad šie te galvenie virzieni – zaļāks, viedāks, sociāli taisnīgāks, ja, par ko varbūt arī šeit ir aspekti, kas nāk klāt arī projektu tāpat izvērtēšanā, kas noteikti būs nākotnē, tie ir būtiski aspekti. Par šo te, ko tas nozīmē, tad ir šīs jaunās prioritātes, protams, dod arī tādu jaunu, varētu teikt, tādu sadalījumu arī finansējumu ziņā. Es pieļauju, ka šis te Eiropas komisijas attēls prezentētais ir redzēts diezgan daudz, bet vienkārši vēl atgādinot tā tos virzienus, ja, tātad viss, kas saistīts ar klimata pārmaiņām, viss, kas dod šo te produktivitātes veicināšanas un šo kapacitāti, kas ir gan pētniecība, gan inovācijas, gan izglītība, arī migrācijas un drošības aspekti. Ja, es domāju, ka faktiski vairākus gadus iepriekš mums bija vēl aktuālāk šie jautājumi, ja, bet, nu, ja skatāmies, teiksim, pagājušā gada Eiropas parlamentu vēlēšanas, kurās mēs redzējām, ka tiešām šis te zaļais kurs un zaļā domāšana vairāk nodominēja kā tāds ļoti prioritārs jautājums un tāds pasūtījums no sabiedrības, varētu teikt. Es domāju, tas ir adekvāti arī, kad komisija uz to fokusējas un arī Latvijai tas ir ļoti aktuāli. Nu, tad par to, ko tad tas nozīmē? Es domāju, diezgan daudz ir izskanējis šis te viedoklis arī par to, ka nu, tad jā, mums būs mazāk naudas un kāda tad būs ietekme, kurš saņems mazāk, kurš vairāk. Nu, šeit atkal tiešām gribētos atsaukties uz to, ka jāmaina ir šī domāšana no tā, ka ir šī naudas apgūšana, jo varbūt tas viens eiro dod lielāku vēl pievienoto vērtību, ja mēs viņu gudrāk izmantojam, nekā varbūt 2 eiro, kas varbūt nav tik viedi iztērēti. Bet lai vai kā, par ko tad ir runa? Skaidrs, ka daudz par ko vēl nav skaidrs, bet tās tad sarunas ir, protams, par to vispār, kāds būs šis Eiropas Unijas budžeta kopapjoms. Ja, tātad mēs arī apzināmies, ka tas ir apmēram 1% no Eiropas Unijas nacionālā kopienākuma, un tad tā ir tāda pilīte viena šajā kopējā finansējuma, kas ir paredzēta, lai īstenot šīs Eiropas līmeņa kopējās intereses. Tātad tas nevar būt plāksteris visiem gadījumiem risinājums tātad, visām vajadzībām. Un tam ir jābūt tad šiem projektiem un jomām ar šo Eiropas pievienoto vērtību. Mēs zinām, protams, ka līdz ar Britu izstāšanos, kas ir burtiski mūsu jau durvju priekšā, ir veidojās zināms rops budžetā, ja, jo, protams, Briti bija vairāk neto maksātāji. Nu, laikam, tā aplēsa tāda ļoti sarežģīta daudz dažādu aspektu, kas būtu jāņem vērā, bet, nu, laikam, ko 10 miljārdi varētu būt tā summa, kas ir Britu šis te papildus pienesums šī neto bilance. Un tad, ko tad tas nozīmē? Ja mēs skatāmies, teiksim, uz šo Latvijai pieejamo finansējumu, tad es šeit esmu vienkārši tā īsi apkopojusi. Ja šinī periodā mēs runājam par 7,9 miljārdiem eiro Latvijai pieejamā finansējuma, tad, ja mēs salīdzinām to ar šiem dažādajiem priekšlikumiem, kas ir izskanējuši gan Eiropas komisijas 18. Gada sākumā, gan varbūt tāds drastiskāks bija arī pagājušās gada nogalē, kad arī Somijas prezidentūras laikā bija jauns mēģinājums varbūt pārskatīt šo piedāvājumu, jo nepārprotam ir valsts, kurām varbūt, kuras nevēlās palielināt šo te budžeta apjomu kopējo. Un tad tā amplitūda ir tāda tie 7,7 miljārdi. Šeit es laikam gribētu minēt tādu aspektu, kas ir varbūt tas tiešām tāds būtisks arī, kad ja mēs raugāmies uz to nacionālo aploksni, kas ir kohēzijas politikas piešķīrumi, protams, tie ir šobrīd mēram 4,9 miljārdi, un tās citas politikas bez kohēzijas politikas un lauksaimniecības, protams, ieņem ļoti nelielu daļu, ja mēs skatāmies no Latvijas pieejamā finansējuma, un, protams, proporcionāli viņi arī ieņems arī nākotnē nelielu daļu. Taču tas devums, ko šīs papildus jomas varētu sniegt, īstenībā varētu būt arī ļoti nozīmīgs. Tāpēc par to noteikti arī parunāsim. Jo šī iespēja, tad, kā jūs runājat, tad viens ir šī te Latvijai piešķirtā nacionāla aploksne,
kas ir pārpa 4 miljārdiem, un otrām kārtām ir šīs Eiropas līmenī pārvaldītās programmas. Mūsu vidū, ekspertu vidū arī ir uzņēmums, kurš ir veiksmīgi piesaistījis finansējumu no apvāršņa Eiropa, tātad šīs programmas un arī dzen universitātes un pētniecības institūcijas ir ļoti lielu daļu arī finansējumu piesaista. Tātad šeit rodās virkni iespēju, ja mēs skatāmies vēl šeit arī dzen, piemēram, šis investīcija, InvestEU fonds, kas ir šobrīd tā sauktais bieži par Junker fondu, ja plānu dēvē, Eiropas strateģisko investīciju fonds, kurš arī ir virkni nozīmīgu projektu īstenojis. Tamdēļ arī parunāsim, kas tad ir šīs iespējas no Eiropas līmenī tieši pārvaldītām programmām. Tad nu, pie jautājuma par to, kādi būtu tie virzieni gudrai naudas ieguldīšanai. Un te, tad, protams, par klimatu, viens aspekts, kas, ko gribētos uzsvērt, ir tas, ka šobrīd nu, tas plāns lielais ir novirzīt apmēram 30% no budžeta klimata mērķiem. Savukārt, ja mēs skatāmies šobrīd, tad tie jau ir apmēram 20% no Eiropas Savienības budžeta. Šis grafiks parāda to, ka nav tāda viena atsevišķa pozīcija klimats un teiksim, politikas, kas ir vērsts uz klimatu, bet jūs redzat šeit apskatāties, tās ir dažādas programmas un fondi. Un ja mēs šeit faktiski lūkojamies, tad mēs redzam, kad gan lauksaimniecības, lauka attīstības jomā, teiksim, šis te zaļais un tāds spilgtāk zilais šis te lauciņi, tas ir arī finansējums, kas ir arī tiek virzīts saistībā ar klimata mērķiem un svarīgām jomām. Tāpat arī, dzen, jūs redzat, ka šī te apvārsne, šī programma, arī viņas īpatsvars ir palielinājies, tātad, kas ir zinātne pētniecība, inovācija joma, kurā arī ir virkne ieguldījumu klimata šo mērķu. Tāpat arī citi šie virzieni. Ja mēs skatāmies tagad uz to nākotni, šiem 30%, tad tāds nozīmīgs spēlētājs noteikti ir jāmin šeit Eiropas Investīcija banka, jo ir mērķis viņu veidot kā tādu klimata banku ar tādu uzstādījumu, lai līdz 25. Gadam būtu apmēram 50% šie te klimata mērķiem veltītais finansējums. Un tas tāds vispārreiz tāds orientējošs arī cipars būtu 1 triljons eiro investīcijām, kas būtu nepieciešams. Šķiet, kas tad tā par naudu, kā tad mēs varam no šiem 30% Eiropas Savienības budžeta, kas faktiski varētu būt apmēram 320 miljardi 7 gados. Tātad šis te finansējums, no kurienes tad rodās šis 1 triljons. Ja? Tātad tā galvenā gudrība šeit un tas āķis, tā vienkārši runājot, ir tāds, ka, protams, ir svarīgi, lai šī Eiropas nauda, kas nepārprotami ir ierobežota, kopējais budžets ir ierobežots, ir piesaista un aktivizē privāto vai citu publisko finansējumu. Ja? Tātad tas ir tas āķis, jo mēs arī, kā jau Andris arī minēja, faktiski, protams, ekonomikā ir daudz pieejamu līdzekļu, un tātad ir viņi gudri un atbilstoši jānovirza. Un es domāju, ka, ja arī sabiedrība arī izvirza, piemēram, sev tādu mērķi kā pielāgošanās klimata pārmaiņām, tad arī sabiedrība arī kopumā un uzņēmumi un arī institūcijas tajā piedalās. Tātad katrs pieliek savu devumu. Kas tad vēl svarīgi? Struktūrālo reformu īstenošana. Šeit es pievienoju tādu attēliņu no OECD apkopojumu par to, kā ir veicies ar OECD ieteikto struktūrālo reformu īstenošanu. Un tas ir šis rādītājs, jo tad ir augstāks rādītājs, jo arī lielāks ir progress OECD ieteikto šo reformu īstenošanā. Latvijai šeit liekas, ka Latvija tā nomaļus, un mēs tik traki nav. Šeit mēs redzam tikai to, ka 15-16 gada periodā mēs bijām tā ļoti saņēmušies, un mums tas tā reforma ieviešanas, tā dinamika bija aktīvāka, un tagad viņa mazlietiņa varbūt tās arī salīdzinoši ir gan aktīva, bet, protams, ir jāturpina. Un šajā gadījumā ir Latvija viennozīmīgi ir uz pareizā šī ceļa, un arī struktūra fondiem un Eiropas finansējumiem ir būtiska loma.
kā tieši šai virzienā arī turpinot, ir būtisks jaunums un svarīgs arī Latvijai, tātad, ja ir šī Eiropas Savienības prioritāte novirzīt vairāk līdzekļu pētniecībai, inovācijai, arī šai digitālajā jomā, nu, tātad, savu šīm dažādām programmām, ja, nu, tā kopē aplēst, tātad, šī starpība pozitīvā varētu būt 114 miljārdi, protams, tas ir uz visām valstīm uz 7 gadiem, ja, bet tātad, tā doma ir tāda, ka šī nauda tiešām varētu jau palīdzēt attīstīt šo ekscelenci un tiekties jau uz labākiem rezultātiem. Ieguldījumi pētniecībā un attīstībā, nu, šeit mēs pavisam izskatamies tā slikti, varētu teikt, tas ir, šeit noteikti ir jāuzsver tas, ka Eiropas Savienības fondi tieši attiecībā uz zināt pētniecības jomu ir devuši ļoti būtisku devumu, patiesībā bez šīta finansējuma, es domāju, tas mūsu kopējā tā situācija būtu vēl daudz dramatiskāka, gan Eiropas Savienība pati patiesībā nav tikus līdz savu 3% mērķim, bet, nu, Latvijai, protams, tas ir vēl lielāka šī plaisa. Tad šeit es runāju ne tikai par publisko, es runāju arī par privāto finansējumu. Tāpat digitalizācijas jomā. Digitalizācijas joma vēl viena, kas ir arī, mēs redzam, ka Eiropa saka, ka tam būs vairāk nauda. Nu, nevis tikai tas, ka mēs gaidām, ka nu, Eiropa tad mums dos un bērš šo naudu šai virzienā, bet ir arī pašiem šīs prioritātes ļoti svarīgi jāizvērš, jo mēs šeit redzam Latviju, protams, kopumā neizskatās nemaz tik ļoti slikti varbūt tā pozīcija, bet, ja mēs paskatāmies uz konkrētiem tādiem elementiem šajā novērtējumā sabiedrības šo te digitālo prasmu novērtējumā, tad jūs redzat, ka tad savienojamības ziņā mēs esam virs pat vidējā Eiropas Savienības. Savukārt cilvēka kapitāla un šo te tehnoloģiju izmantošanas ziņā, kas attiecas gan uz uzņēmumiem, gan uz sabiedrības cilvēkiem, mēs ļoti daudz vēl būtu jāiegūda šeit. Jā. Un faktiski tādā noslēgumā es gribētu minēt tādu vienu aspektu, par ko mēs tālāk ar šeit runāsim, par to, ka, un es jau mazliet sākumā ieskicēju, ka ja līdz šim tāds dominējošais un arī joprojām ir lielākā daļa no finansēm tiek piesaistīta un izsniegta grantu veidā, tad tas jauninājums, kas bija arī iepriekšējos periodos, bet tagad ienāk ar vien vairāk un vairāk, ir tas, kad finansējums tiek izsniegts tātad finanšu instrumentu, jeb tātad aizdevumu, garantiju, ieguldījumu kapitālā veidā. Un šeit, tad, ja mums ir ierobežot resursi vai mēs gribam viņus efektīvāk izmantot, tad, protams, ka šāda veida instrumenti var piedāvāt savu veidu potenciālo pievienoto vērtību. Tas ir gan multiplicēt šo finansējumu, ja, tātad, jo šis finansējums tā kā negarantē visas projekta izmaksas, viņš faktiski dod piesaist papildus privāto publisko finansējumu, viņu var izmantot vairāk kārtē, tas tātad nav grāns, kuru piešķir vienreiz, un tad viņš vairāk, otrreiz viņu vairs nevar lietot. Ja. Šie te kvalitātes uzlabojumi tādā izpratnē, ka tas ir tāda biznesa varbūt domāšana arī projektos, kad ja mums ir lielāka šī iesaista projektos, mēs kļūstam varbūt arī atbildīgāk un domājam par šo te pievienoto vērtību, šī maiņa, ja, šī domāšanas maiņa no tādas subsīdiju kultūras uz šo biznesu varbūt orientētu, uz rezultātu orientētu pieeju. Jā, par šiem aspektiem, es domāju, mēs parunāsim vairāk, un es negribētu nozakt laiku ekspertiem, jo šeit galvenais akcents tiešām ir tas, kad šim finansējumam nevajadzētu, šis finansējums nevajadzētu konkurēt arī ar privātā sektora piedāvājumiem, un arī, protams, tā nav arī kaut kāda panacēja un nevar būt risinājums visos gadījumos, jo šis finansējums, protams, dažās jomās vienkārši nav piemērots un tur ir nepieciešams publiskais finansējums un arī šie granti, protams, viennozīmīgi ir noderīgi. Tātad, secinot, tiešām Eiropas, mūsuprāt, izaugsmes šī Eiropas stratēģija atbilst Latvijas interesēm, rodas jaunas iespējas, rodas arī jauni veidi, veidojas, un viņu izmantošanu mēs varam vērtēt un varbūt iespējams attīstīt. Un svarīgi tātad gan šī produktivitāte, gan arī prasmes. Ja? Un nepārprotam, Eiropas Savienības fondi mums paši par sevi nevar garantēt. Tas ir kā līdzeklis mūsu Latvijas attīstības un šo rezultātu sasniegšanai. Paldies, Lāsma. Paldies, Inesei. Jā, protams, drīkst aplaudēt, uzmundrināt.
Tā kā mēs ar Inesu kopā esam pārtērējuši mazliet vairāk laika, nekā mēs gribējām vai plānojām, tad es tagad neuzdošu Inesai to jautājumu, ko mēs bijām sarunājuši, ka es viņai uzdodu, un iesim tālāk uzreiz pie Zandas. Un Zandai, protams, tas jautājums ir vairāk, protams, no politikas puses, kas ir, teiksim tā, kas ir tas, kas ir neizbēgams nākamajā 7-gadu budžeta periodā. Gan pozitīvā, gan varbūt netik pozitīvā ziņā, kas ir tas, par ko mēs varam, nezinu, cīnīties, kaulēties. Nu, cik tālu, protams, labs sarunvedējs var atklāt kaut kādu savu stratēģiju, un kas ir tas, kā mums jāmainās, nu, lai mēs iespējami veiksmīgāk izmantot Eiropas Savienības naudu nākotnē. Paldies, Andri, un pirmkārt, paldies bankai par šo diskusiju, kas ir īstajā brīdī un ļoti vērtīga arī no ārlietu ministrijas viedokļa. Un līdz šim šādās diskusijās tie aktuālākie jautājumi ir bijuši par kohēzijas politiku un lauksaimniecības politiku, tikpat kā nepieskaroties citiem jautājumiem. Un šeit man jāsaka tiešām paldies Inesai par izcilu tādu ievadu prezentāciju, kas gan parāda par to, kā mainās domāšana un uzsvari Eiropas Savienības budžetā kopumā, gan arī, es gribu cerēt, ir tāds priekšvēstnesis, ka arī Latvijā mēs esam gatavi mainīt savu domāšanas paradigmu par to, kas ir un kas nav Eiropas Savienības budžets. Līdz ar to, atbildot uz Andra jautājumiem, mēģināšu to sagrubēt tiešām trīs tādās daļās. Kāds tad ir tas šī brīža piedāvājums Latvijai, par ko notiek sarunas? Kā šīs sarunas norises nedaudz pieskaršos, cik varēšu? Un ko, manuprāt, būtu jādara, lai mēs iegūtu labāko rezultātu. Un, es domāju, ka skatoties to piedāvājumu, kas ir šobrīd Eiropas Savienības budžetam, var atsaukties uz klasisko Karlsona teicienu, kādēļ ir tikai viena torte un 8 svecītes, nevis 8 tortes un viena svecīte. Jo tas liek mums to vienu torti griezt daudzos mazos gabaliņos un būt bažīgiem, vai visiem pietiks. Un tās izvēles ir smagas. Un šeit es varu palūkt parādīt bildi. Ja līdz šim, runājot par Eiropas Savienības budžetu, klasiski tas dalījās tādos trīs lielos blokos, tiešām gandrīz vienādās daļās, kur viena kārtīga trešdaļa bija kohēzijas politikai, viena kārtīga trešdaļa bija laukiem, un tad īstenībā tāda mazākā no trešdaļām bija visām citām programmām. Mēs redzam, ka šobrīd līdz ar jauno pieeju, ar jauno budžeta piedāvājumu, tās proporcijas mainās. Samazinās tā daļa, ko ir paredzēts veltīt kohēzijai, samazinās tā daļa, kas ir paredzēts veltīt laukiem, bet vērā ņemami pieaug citām programmām veltāmā budžeta daļa, kas ir tātad 40%, jeb nu, gandrīz puse no Eiropas Savienības budžeta būs citiem jautājumiem. Un tas, protams, izmaina šo sarunu gaitu, izmaina arī to, kā mēs varam skatīties uz to, kas notiek un budžeta procesā un kas sagaida Latviju. Jo, protams, izejot no šī te jaunā sadalījuma, no tā, ka, kā jau minēja gan Andris, gan Inese, ir jaunas prioritātes un vienlaikus ir mazāka budžeta bāze, jo Lielbritānija ir izstājusies, līdz ar to arī šis te sadalījums ir mainījies. Un attiecīgi arī Latvijai piedāvājums mainās. Mēs varam lūkoties uz dažādiem skaitļiem. Bija sākotnējais Eiropas komisijas piedāvājums, un tad pagājušā gada beigās bija jau Somijas prezidentūras piedāvājums, kas ir tie skaitļi, par kuriem šobrīd norit saruna, kas tiek ņemti par pamatu šī brīža sarunās. Un, ja mēs palūkojamies uz kohēziju, Latvijai tiek piedāvāts diezgan drastisks samazinājums. Ja mēs zinām, ka Brexit tiešā ietekme ir 6%, tad Eiropas komisija sākotnēji Latvijai bija piedāvājusi kohēzijas pīrāgā griezienu par 13%, bet Somu prezidentūra skaitļos parādās, ka šis grieziens ir jau 26%. Tie argumenti no komisijas un no citām dalībvalstīm ietver to, ka jā, Latvijas ekonomika ir augusi, mūsu IKP jau pārsniedz 70% no ES vidējā,
Līdz ar to tiek uzskatīts no citām valstīm, ka iespējams ir šobrīd samazināt atbalsta intensitāti. Un arī vienlaikus tiek mēģināts uzsvērt, ka pat pie šiem mazajiem skaitļiem Latvijas guvums uz vienu iedzīvotāju tieši no kohēzijas būtu joprojām lielākais Eiropas Savienībā. Protams, mūsu pretarguments ir, ka mūsu mērķis ir sasniegt ne tikai nedaudz virs 70%, bet visus 100 un vairāk, vēloties nākotnē kļūt par neto maksātāju, jo tas nozīmē, ka tajā brīdī mēs esam viena no pārtikušākajām valstīm Eiropas Savienībā, ka mēs to varēsim atļauties, un, protams, arī arguments ir, ka, lai arī ir bijusi depopulācija, samazinājies iedzīvotāju skaits, un tādēļ uz vienu iedzīvotāju ir lielāka šī atbalsta intensitāte, infrastruktūras uzturēšanas izmaksas jau tādēļ nesarūk, un mums joprojām ir nepieciešama šī te pietiekamas investīcijas, lai panāktu mūsu sociālo-ekonomisko izaugsmi. Lauku atbalsta politikā situācija ir nedaudz labāka. Mēs vēlamies vēl straujāku tiešmaksājumu pieaugumu, mēs vēlamies vēl vairāk lauku attīstībai, bet šeit ir paredzēts pieaugums kopējā apjomu sasniedzot 3,2 miljārdus. Un, lai arī mēs vēlamies un runājam par to, ka varētu būt vēl vairāk, arī publiski jau šobrīd Zemkopības ministrija ir atzinusi, ka ar šo Somijas piedāvājumu var sadzīvot, un tad viena no lietām, kam ir jāpievērš uzmanība, ir to nosargāt. Un tad ir šī sadaļa citas programmas, kurās pavisam maz tiek iezīmēts katrai valstī jau piešķiramais. Bet absolūtais vairākums būs pieejams balstoties uz konkursu kārtību. Līdz ar to tur sekmes būs atkarīgas nevis no sarunām, bet no mūsu konkurētspējas un sacenšanās ar citiem. Un šīs sarunas līdz ar to šobrīd primāri notiek par kohēziju un lauksaimniecību, un kas ir mūsu saruna akcents, un tās notiek vienlaikus ļoti daudzās dimensijās. Ārlietu ministrija ved sarunas ar būtībā visām dalībvalstīm divpusējā veidā. Meklējot iespēju pārliecināt par mūsu interesēm, meklējot interešu saskarsmes punktu, meklējot alianses. Sarunas notiek ar Eiropas komisiju un attiecīgi komisāriem. Sarunu vadību šobrīd no šī gada ir pārņēmis Eiropas padomes prezidents, un līdz ar to sarunas notiek jau tieši ar viņu un ar viņa biroju. Tieši tāpatās svarīgs spēlētājs ir Eiropas parlaments, arī ar kuru mēs esam tiešā kontaktā jau krietnu laiku, varētu teikt krietnus divus gadus jau par atsevišķiem failiem, un tur ir daudz jautājumu, kur mūsu interesi tiešām sakrīt. Eiropas parlaments uzstājas lielāku finansējumu kohēzijai, pateicoties ar mūsu kopdarbam ar Eiropas parlamentu, piemēram, Horizonti, jeb apvāršņu programmā, jau šobrīd tais normatīvos ir iestrādāti Latvijai draudzīgākie kritēriji un principi. Un tad ir arī tādas interesantas formāts, kā, piemēram, kohēzijas draugu grupa, kur tais skaitā jau rīt parīt, es došos uz Lisabonu, kur notiek kārtējo reizi 16-17 valstu tikšanās tās valstis, kas ir galvenās ieguvējas no kohēzijas fondiem, lūko turēties kopā un atrast veidu, kā palielināt to apjomu, kas būtu piešķirams kohēzijai. Līdz ar to, ja mēs skatāmies uz vēlamo sarunu iznākumu jeb rezultātu, tad tas, kas ir tai slaidā pa labi iezīmēts kā sarkanais, ir tas, ko mēs vēlamies panākt papildus šobrīd Somijas prezidentūras piedāvājumam, kas mums nešķiet pieņemams. Iepriekšējā periodā kohēzijai Latvijai bija 4,9 miljārdi, tātad šī brīža piedāvātais 3,7 ir krietni par maz, ir jāpanāk palielinājums. Un tur no svara būs mūsu spēja gudri un pareizi darboties gan šajā atlikušajā sarunu posmā, gan arī spēja mūsu premjeram gudri rīkoties tai dēvētajās pēdējās naktas sarunās. Un šīs pēdējās naktas sarunas parasti iekļauj sevī gan tiesības, gan iespējas. Un arī iepriekšējā periodā ir bijis tā, ka Latvijai tiek iedots pēdējā brīdī klāt lielāku summu, lai panāktu mūsu piekrišanu šim budžetam. Un tas nozīmē, ka mums ir jābūt
sagatavotam vienam, diviem, nu varbūt trīs lieliem būtiskiem projektiem, jo tikai tādi var tikt atbalstīti šajās te pēdējā nakts klāt piedevumā. Tie nevar būt 300 mazi projektiņi, lai iedot pa medus karotei katram pagastam. Tas nedarbojas. Un tas ir viens no lielajiem izaicinājumiem šobrīd paralēli notiekošajam Nacionāla attīstības plāna izstrādes procesam, jo atkal jau mums ir tendence, ka katrā vietā vajag pa strūklakai, katrā vietā vajag kaut ko mazliet, bet vienoties par vienu, diviem, trim lieliem projektiem ir Latvijas lielais izaicinājums. Un tad ir tik tālu var izdarīt ārlietu ministriju, varēs izdarīt premjeras šī sarunu vešanā, panākot maksimāli labāko rezultātu, cik tiks iezīmēts tieši Latvijas aploksnē. Bet tad mēs atceramies, ka ir 40% Eiropas Savienības budžeta, kas būs pieejama citās programmās pārsvarā uz konkurences pamatiem. Un mēs nevaram atļauties to ignorēt. Un šajā sadaļā nu, spilgts piemērs ir tā dēvētā horizonta jeb apvārsnes programma, kurā Latvijai līdz šim nav pietiekami labi sekmējies. Jā, ja mēs salīdzinām 2007.–2013. Gada periodu ar šo te 2014.–2020. Gada periodu, tad mēs esam spējuši palielināt to summu, un ja iepriekšējā periodā tie bija 49 miljoni, ko Latvija sev piesaistīja, tad šajā periodā tie ir 79 miljoni. Ir vairāk, bet nepietiekami. Salīdzinoši, Igaunija šajā periodā, kad mēs esam sev atveduši 79 miljonus, sevi ir piesaistījusi 193. Somija 1,13 miljārdus. Ja mēs paskatāmies šo skaitļus per capita, jeb uz vienu iedzīvotāju, tad Latvijā tas ir 41 eiro, Igaunijā 145, Somijā 203. Pat pārēķinot uz 1000 zinātniekiem, kas varbūt būtu vēl korektāk, tik un tā šie Latvijas rādītāji nav pietiekami labi. Un mēs redzam, ka Igaunija, piemēram, ir ļoti mērtiecīgi investējusi, lai spētu šos līdzekļus sev piesaistīt. Viens konkrēts piemērs, viņi ir izveidojuši Briselē tieši šādu zinātnē veltītu tā kā kontaktpunktu, jeb liaison officeu, lai strādātu tieši uz projektu piesaistu šajā te jomā. Tādu pašu ofisi ir arī, piemēram, Somijai, Dānijai, un tagad tādu veido arī, piemēram, Polija, vēloties uzlabot savu rādītāju. Līdz ar to tas ir viens piemērs, kur var skatīties, ko darīt. Jo otra lieta ir, ka šo spējas piesaistīt finansējumu tieši korelē pirmkārt jau no esošā zinātnes un pētniecības un inovāciju kapacitātes, jeb spējām, bet otra dimensija ir šī jēgpilnā aktivitāte, kur veidot gudrus projektus un tur, kur var gūt atbalstu. Un tur arī mēs varētu darboties labāk. Jo, ja šajā periodā, salīdzinoši ar iepriekšējo, Latvijas sagatavoto un iesniegto projektu skaits ir pieaudzis divas reizes, pat vairāk par 100%, tad atbalstīto projektu skaits ir pieaudzis tikai par 33%. Un mēs redzam, ka viena no tendencēm ir sagatavot projektus, kur ir spēlētājs viens pats neliels Latvijas institūcija, kas piesakās konkurencē uz programmu, kas ir mērķēta uz pasaules līmeņa izcilākās institūcijas kapacitātes stiprināšanu Eiropas Savienībā. Tā vietā, lai veidotu sadarbības projektus ar 5-6 citām valstīm, mēs gribam joprojām vienu pašu mazo institūtiņu. Un tad tā aktivitāte ir, bet viņa nav tik jēgpilna. Un mēs redzam, ka šo divu lietu kombinācija visu laiku tad velk uz augšu arī valsts rādītājus. Latvijas tie ir šobrīd zemi, Igaunija ir jau sasniegusi labāku rādītāju, un tas etalons, uz ko lūkoties, ir, teiksim, tiešām Somija, Dānija, Nīderlande, kur šo spēju un jēgpilnības rādītāji ir ļoti labi. Un tādēļ es ceru, ka arī paralēli ar sarunām jau mēs spēsim daudz vairāk pievērst uzmanību šo savu spēju uzlabošanai, jo sekmīgākās valstis tieši to dara. Nākotnes nauda ir tieši šajos 40%, kas vēl nākamos 7 gados visticamāk vēl vairāk pieaugs, un produktivitāte un ilgstoši paliekoša produktivitāte daudz vairāk arī ir šāda veida projektos un aktivitātēs, nevis
skaistās un vajadzīgās lietās, kā strūklakos un bruģos, bet kur tā atdeva uz ekonomiku ir mazāka. Līdz ar to, ja šajā periodā mēs saņemam uz katru ieguldīto 1,4 € pretīm, tad nākamā periodā, jā, mēs joprojām saņemsim, mēs lēšam vismaz 2,5 € pretīm, bet atkarībā no mūsu spējas gudri strādāt šajā konkurencē balstītajos programmās, ir cerības un teorētiski iespēja tuvoties arī šiem pašam 1:4 rādītājiem. Bet tur ir vajadzīgi lieli ieguldījumi šeit iekšzemē, kas jau pārsniedz ārlietu ministrijas kompetenci, lai arī bieži vien mūs mēdz jau saukt un par dažādu un visu lietu ministriju. Bet tā kā labā lieta ir, ka mums šeit uz skatuves pat ir vairāk kā viens šādi izcilnieki, kas šajā periodā jau ir pierādījuši, ka to var darīt, un es ceru, ka jūs iedosiet padomu, kā mums palīdzēt nākamajā periodā vēl daudz vairāk tādus lieliskus projektus īstenot un piesaistīt šo finansējumu. Paldies! Jā, paldies Zandai, jā, mēs tiešām arī uzaicinājām izcilniekus, jā, bet tad viens jautājums tomēr ārlietu ministrija arī, jā, tad varbūt mēs esam nepareizā klubā, mums jābrauc nevis uz kohēzijas draugu klubu, bet mums jābrauc uz to apvāršņa draugu klubu, vai ja nav, tad jādibina. Es domāju, gan, jo mums ir jādabū un tā sarkanā sadaļa pīrāgā, kas bija papildus nauda kohēzijai, tur ir vajadzīgi tas kohēzijas draugu klubs, bet mums vajadzētu iekļūt tai inovāciju draugu klubā. Ok, skaidrs, paldies. Labi, ar šo tad mēs arī dodamies tālāk, es domāju, pa ekspertu rindu, un tad nākamajam vārds būs Jēkabam Krieviņam no Altuma, un Jēkabam, nu, laikam, divi jautājumi. Viens ir, protams, par to, kāds varbūt ir atskats uz jau esošo daudzgadu budžeta periodu, kas tur ir bijis labs un varbūt kas arī netik labs un arī varbūt mazliet arī, kas, kādas izmaiņas ir gaidāmas nākotnē un it īpaši saistībā ar Ineses arī pieminētajiem finanšu instrumentiem. Jā, paldies par uzaicinājumu šeit runāt un piedalīties. Un iepriekšējā runātā jau diezgan plaši raksturoja to, ka mēs patiesībā dzīvojam, jo varam teikt, ka droši, ka dzīvojam jaunā realitātē, gan no dažādu izaicinājumu viedokļu, runājot par ģeopolitiskajiem, runājot par tehnoloģiskajiem visādiem citiem, kaut vai mūsu pašu darba spēka krituma izaicinājumiem. Tāpat mums ir jauni politiski aicinājumi attiecībā, jauns politisks apņemšanās attiecībā uz ekoloģiju, uz inovācijām, uz līdzekļu novirzīšanu, milzīgi cipari tiek minēti. Un tas, kas šajos te apstākļos, manuprāt, visiem mums kopā ir svarīgi. Mums kopā ir svarīgi saprast, ka beigās jau tam visam ir jābūt konkrētspējīgam un tam visam jābūt ekonomiski dzīvotspējīgam. Un es domāju, ka mēs visi saprotam, ka ir maz jēga no ļoti ekoloģiskas ražotnes, kas ir varbūt fantastiski inovatīva, bet viņi kopumā nav konkrētspējīgi, viņi nevar neko pārdot. Un par to jau arī tika runāts, arī tika pieminēts arī Dombrovska. Man liekas, citātā bija šī konkurētspēja minēta. Un manuprāt, tas ir tas viens no vadmotīviem, kas mums ir jācenšās visā tādī visā ieprogrammēt. Un, ja mēs runājam par to, kā turpmāk uz priekšu turpināt un arī varbūt vairot to gudro ieguldīšanu, tad mūsuprāt ir jārunā par diviem līmeņiem. Mums jārunā par šo te valsts atbalsta programmu līmeni, ka tur ir jāieprogrammē gudri šo te līdzekļu izmantošanu un darbs. Un otrkārt mums, protams, jārunā par to pašu gala saņēmēju, par viņu spējām, kapacitāti un par viņu atbalstu, kā tur iedotos zināšanas un gudrību. Un tas ir tās divas tēmas, ko es mēģināšu īsi apskatīt. Protams, ka tas ir tīri no mūsu, no Altuma pieredzes un arī lielā mērā no manas pieredzes. Un, ja mēs skatāmies uz šo te jau arī komisijas piedāvātu investīciju loģiku, kas, manuprāt, investīciju vadlīnijās ir minēta, ka, ja mēs skatāmies uz atbalsta instrumentiem nākamajā plānošanas periodā, tad tie projekti, kuros ir ienākuma plūsma vai kuros ir iespēja iegūt ekonomiju, tie projekti ir jāfinansē no finanšu instrumentiem. Savukārt tie projekti, kuros ir īpaša situācija, īpaša apstākļi vai tie mērķi, kurus nevar šādā veidā nofinansēt, nu tad tie te jāfinansē ar, iespējams ar grantiem, kur, protams, ir riktīgi jāpasvīst par pamatojumu. Tas, kas ir
saprotams, ka nu, tas no viss, ko mēs te dzirdam arī no sarunas stāsts, no vispārējā, droši vien, ka mēs varam sevi ierakstīt jau blociņā, kad pastrīpot grantu būs mazāk vai nebūs pieejami dažās vietās vispār. Tā kā nu, tā ir viena lieta. Nu, tas nozīmē faktiski tas, ka mums būs jāliek lielāks akcents uz finanšu instrumentiem. Un tā finanšu instrumentu loģika, kā jau tika minēts, patiesībā viņi paredz to, ka tas projekts ir patstāvīgs. Viņš patiesībā spēj stāvēt uz savām kājām. Un tā finanšu instrumentu uzdevums visticamāk ir neliels atbalsts, lai tā nauda būtu pieejama, lai viņš varētu tikt pāri tam pirmajām varbūt kaut kādām grūtībām, bet pēc būtības ļoti konkrētā saskatāmā nākotnē viņš ir patstāvīgs, viņš spēj pats sevi finansēt, pats sevi dzīvot. Un tā, manuprāt, ir tā lieta, uz ko mums visiem ir faktiski jāfokusējās sev, kā saka, ir jāierakstos visos blociņos un uz to jāstrādā. Ja mēs runājam par finanšu instrumentu klāstu, kas ir gaidāms altumā, kopumā, godīgi sakot, ir vēl pārāk runāt. Tas viss vēl ir ļoti, ļoti agrīnās stadijās, un es negribu saukt nekādas jaunas lietas, bet tas, ko es noteikti varu minēt, ka tas finanšu instrumentu klāsts, kas mums šobrīd ir pieejams, viņš pašos pamatos būs ļoti līdzīgs. Būs akcenti, tad būs šīs akcenti uz to, ko arī politika nosaka, tātad inovācijas, ekoloģija, digitalizācija, ilgtspēja. Te viss būs tie atslēgas vārdi, kas tur parādīsies un kam tur būs jābūt. Te es lūgtu slaidu. Slaids varbūt pirmajā brīdī liekas, ka, kāpēc es to rādu, bet nu, tas bija labākais, ko es mums varu atrast. bet tā godīgi runājot, tad šeit ir uzskaitīti tātad, tie galvenie finanšu instrumenti, ko mēs piedāvājam, tie ir aizdevumi. Mums ir dažādi aizdevumi, sākot ar apgrozāmo līdzekļu aizdevumiem un beidzot ar investīciju un paralēliem nezinīgiem aizdevumiem visās industrijās un nozarēs, tā kā droši varat izpētīt, es par to vairāk nerunāšu. Garantijas arī mums ir sākot no individuālām portfeļu garantijām, komersantiem, mājokļiem, tūlīt būs arī studentiem. Riska kapitāls ir sākot ar akceleratoriem, beidzot ar izaugsmes un Baltijas inovāciju fondu. Tā kā tas klāsts šobrīd ir ļoti, ļoti plašs, mēs tur daudz ko daram, lai viņus pielāgotu un padarītu gan tirgumu atbilstoši gan tam, ko mūsu finanšu partneri iet, lai mēs būtu tehnoloģiski spējīgi sekot līdz tam visam un klientam ērti, bet ne par to šodien stāsts. Tas, ko mēs šobrīd te varam redzēt, tas ir tas klāsts. Šobrīd mēs vairāk mazāk tas darījuma apjoms, ko mēs šobrīd piedāvājam, ir 210, varbūt 250 miljonu gadā dažādos instrumentos. Un tātad vairāk mazāk šis ir tas, pie kā mēs arī turēsimies. Protams, vēl viens virziens ir tas, ko arī jau minēju iepriekš, šī te InvestEU sadaļa, centrālais finanšu instruments, kas ir pieejams dalībvalstīm. Altum šobrīd iet sagatavošanās projektam cauri, lai mēs varētu veikt to saucamo pillar assessment, atzīšanu, lai mēs būtu kvalificētos pēc savām iekšējām kontrolēm vispārējām. Priekš dalības šajā InvestEU projektā un saņemt daļu no šīs te Eiropas investīciju projekta garantijas, nostātos blakus Eiropas investīciju bankai. Tur gan jāsaka, ka vēl ir diezgan daudz jādomā, jāplāno un arī ekspertiem jāvērt, arī politiķiem jādiskutē, vai tas ir tas veids, kas mums ir jādara, vai Latvijas gadījumā tas business case tur ir. Bet par to es tur dziļāk arī šobrīd nestāstīšu. Līdz to, jā, un tas jaunais instruments, kas vairāk mazāk tiek diskutēts un ko arī paredz jaunās investīciju regulas, ir tas saucamais kombinētais instruments, kurā sākotnēji tas ir aizdevums, kurš tad veiksmīgi sasniedzot projektā izvirzītos mērķus. Nu, tā beigu gals tiek faktiski norakstīts, tiek veikta šī kapitāla rebate transakcija, kas nav jāatmaksā. Ja? Tas skaistums, kas tur ir sagaidāms, ka šis instruments iet pa finanšu instrumentu regulu, tad viņš ir nedaudz ērtāks, nedaudz mazāk regulēts, un tas nenozīmē, ka viņš ir nu, kā lai saka, brīvāks no mērķu sasniegšanas viedokļa, tāpat tas ir ļoti strikti tur. Tā kā. Un tas ir tas, kas ir gaidāms. Runājot par tām finanšu instrumentos, tām labajām lietām, kuras vajadzētu turpināt no iepriekšējā perioda, tā pirmā lieta ir tā kombinēšana ar privātajiem resursiem, tas, ko varētu saukt par, ko gudri sauc par to crowding in, respektīvi nodrošināt to mazo daļiņu priekš tā, kas pietrūks, lai privātais tirgus, privātais finansētājs būtu gatavs to projektu finansēt.
Un tas, ko mēs vislabāk varam šeit var nodemonstrēt, tas ir tās garantija rindiņa. Tur jūs redzat, ka struktūra fonda un budžeta resursu apjoms tur ir 19 miljoni, bet tā ietekme gadā, kas tur tiek apakšā dažādos projektos izdarīti, tūp pie pusmiljārda. Liela daļa tur ir saistīta, protams, ar 1. Maija galvojumiem, kur tā svira ir milzīga, bet ja mēs skatītos arī uz komersantiem, tad tā svira ir tāpat tās pāri pa 5-7 šī te koeficienta robeža. Tā kā tas ir tas, ko var ļoti labi izdarīt, un to vajag darīt, velkot iekšā šos te privātos. Tāpat tā svira labi strādā, un tas, kur tas ietekme ir lielāka, vēl ir riska kapitālā, ne tik daudz sviras nozīmē, bet tani, kā tur ir šī riska uzņemšanās, kas nodrošina to, ka privātais investors ir gatavs tajā projektā iet un strādā. Tas, protams, tai kombinācijai ar to privāto tas skaistums ir tas, ka tur pēc definīcijas jau tas projektam visas prasības ir, ka viņš ir ekonomiski dzīvotspējīgs un arī, kā saka, bankable. Ne tikai, ka viņš ir skaits no visiem populārajiem terminiem, bet viņš arī ir spējīgs atmaksāt konkrētā laikā konkrētu naudasumu. Un vēl viens ļoti būtiska lieta ir, ka šādā veidā, piesaistot privāto, strukturējot to programmu, tiek nodrošināts tas, ka mēs spējam tam privātajiem pievilkt klāt to ekspertīzi. Nu, piemēram, tie paši akseratori, viņi piesaista jau programmas izveidas un struktūrēšanas laikā ir ieprogrammēts, ka tur būs eksperti, kas palīdzēs inovatīvām idejām nonākt līdz tirgusspējīgām idejām. Neskatoties uz to, ka ir pirmie akseleratori sākuši, tikai nedaudz vairāk kā pa gadu strādājuši, ir jau vairāk pirmi veiksmīgi keisi jau pieejami, teiksim, varat pameklēt, ir tāda Asja, kas ir projekts, kurš jau ir izgājis akselerators un jau ticis pie diviem nākamiem investīciju raundiem. Tāpat tās ir tāds agility sport, kas startē zem brenda Windmill, tā kā pameklēt, palasiet. Viņi gājuši caur akseleratoru un jau strauji iet uz priekšu. Un tur tā galvenā efekts un galvenais iegūms ir tas, ka tam idejas autoram, idejas turētājiem ir nodrošināts klāt tas privātā ekspertīze. Tur nav tikai finansējums, tur daudz kas vairāk. Tāpat, ja mēs skatāmies par tālākam riska kapitāla stadijām, tad noteikti var minēt arī to pašu SonarWorks, arī noteikti esat dzirdējuši, varat palasīt par viņiem, manuprāt, no viena no perspektīvākām lietām, kas Latvijā šogad arī starp citu saņēma gada investīciju investoru gada pasākumā. Tad nākamā lieta, kas ir svarīga, bez šīs te crowdin, ir svarīga tā lieta, ka mēs varam pavairot šos te finanšu resursus vai svirot. Tātad tas, ko var redzēt arī šeit tabulās, piemēram, tie paši aizdevumi, tur publiskais resursus ir tikai kaut kāds 6 miljoni. Bet man realitātē mēs spējam piesaistīt pie šiem 6 miljoniem, mēs piesaistām klāt aizņēmumus kaut vai no Eiropas investīciju bankas vai no valsts kasas vai emitējam savas obligācijas, mēs spējam piedāvāt resursus jau projektos tūp pie 90 miljoniem, kombinējot to ar privāto sektoru. Tas, kas ir tas, ko spēj šie te resursi, tie resursi spēj paņemt uz sevi to riska sadaļu, to, kas ir tas vajadzīgā lieta, to sagaidāmas zaudējums, un tas ļauj dot ietiekšā tajos riskos. Līdzīgi garantijas arī. Protams, ka tie projekti gala stadijā, viņi tāpēc jau ir vajadzīgi tā garantija, ka viņu bez tās garantijas visticamāk bankas nefinansētu. Un tā riska sadaļa kādam ir jāuzņemās. Un tas veids, kas tur riska sadaļa uzņemās, ir šī te tīri publiskie resursi. Un tas, kas ir, piemēram, kas vēl kā būtiskā lieta, kas tas skaistums šiem finanšu instrumentiem ir, es varu minēt, piemēram, no 7.–13. Gada plānošanas perioda bija tāda atbalsta pašnodarbinātības un uzņēmējdarbības uzsākšanai. Tur bija novirzīti 10,9 miljoni publisko resursu, un mēs piesaistījām klāt no tirgus vēl 10,9 un uztaisījām šos te gandrīz 22 miljonus programmu. Šī programma atbalstīja pārpa 1300 projektiem. Ir noslēguma šobrīd stadijā. Šobrīd tas, ko mēs redzam, ka no tiem 10,9 miljoniem mums ir atpakaļ 10,2 miljoni, un viņi tiek lietot tālākajās programmās, viņi tiek atkal investēt iekšā nākamajās programmās. Tā kā, un tas ir tas skaistums, kas ir šajos te finanšu instrumentos. Nākamā lieta, kas vēl ir svarīga un ko vajadzētu sekot un turpināt, ir tā pati elastība, kura būs vajadzīga. Tas ārējais tirgus mēs visi zinām, mēs esam dzirdējuši, cik viņš ir mainīgs, cik tās lietas ir
kas vienā brīdī ir labs, otrā brīdī vairs nav pieprasīts un tādā garā. Tas fonda instrumentu, tas kopums, kādu mēs arī šobrīd pārvaldām, viņš ļauj to elastīgo pieeju, pietiekami salīdzinoši elastīgu pārlikt no viena instrumenta, kas varbūt nav populārs, uz to instrumentu, kas ir populārs un pieprasīts, vai kas varbūt ir efektīvs, populārs būtu mazāk labs vārds, efektīvs no mērķu sasniegšanas viedokļa. Tā kā, un tas ir ļoti jāizmanto. Tā kā tās tās labās lietas, kuras vajadzētu turpināt, ja mēs runājam par mazāk labajām lietām, no kurām vajadzētu izvairīties, tas ir tas, par ko arī jau minēju kontekstā ar šo te Bedrikas istabu periodiem, tātad tas lēnais starts un ieviešanas pārāvums, tas vienmēr ir piņķerīgi un grūti, un pēc tam mēs visi jūtam to ietekmi. Un otra lieta, ar ko būtu kaut kādā veidā jātiek un jādomā, kā to darīt, nu ir ja mēs runājam par uzņēmēju vides pārregulāciju, tad nu, tas ir tas vārds, ko es gribētu attiecināt arī uz finanšu un dažādiem struktūra fondu instrumentiem. Diemžēl arī tur ir redzama pārregulācija, vēl ar vieni tā situācija, ka tu gala saņēmējs, ja viņš ir veiksmīgi realizējis projektu un patiesībā sasniedzis to mērķi, kur mēs visi esam gribējuši, lai viņš sasniedz, viņš tāpat var trāpīt neatbalstāmo projektu sarakstā un zaudēt kaut kādu atbalstu, tāpēc ka nav noformējis kādu papīru tādā veidā, kā viņš bija jānoformē. Vai otra, kas ir tā lieta, kas var būt mainīties, ir tas, ka, diemžēl, ir tā lieta, ka mainās interpretācija daudzām lietām, kas ir kaut kur iefiksētas bijuši, viņas laika gaitā tas termins nav mainījies, interpretācija ir mainījusies, un arī tās robežas staigā. Un tas atstāja diezgan smagi ietekmi uz pirmkārt uz visu procesu, tas gala saņēmēja, nu, mazākajā mērā runājot nervozē. Tā kā tās ir tās sliktās lietas, kuras būtu jācenšās mazināt vai atstāt kaut kur pagātnē. Ja mēs pārējām pie pašiem gala saņēmējiem, tad ja palas jauno napu, tad tur pie sadaļas par kapitāls un uzņēmējdarbības vide ir minēts tāds teikums par to, ka ir svarīgi nodrošināt kreditēšanas tempu pieaugumu un alternatīvo finansējumu avotu pieejamību kā tādu. Manuprāt, tas, protams, ir ļoti svarīgi un ļoti vajadzīgi, bet, manuprāt, mums tikpat svarīgi ir veicināt šo te gala saņēmēju spēju piesaistīt finansēju, spēju aizņemties. Un kā to var darīt, tas ir, viņiem ir pirmkārt, nu, tā lieta jāpopularizē, protams, ir tas, ko es minēju, var turpināt to pašu, kas bija šeit jau arī riska kapitālā vai akceleratoros, kur ir, var likt klāt šo te privāto, kas būs tas partneris, kuram ir tā domāšana, kurš varbūt nezin to ideju un inovāciju, bet viņš ļoti labi saprot biznesu. Un tā ir viena no virzieniem. Otrs virziens ir šie dažādie konsultāciju instrumenti tādi, kā Latvijā jau pietiekam labs piemērs ir lauku konsultācija dienests, LIA inkubatori un līdzīgie. Tā kā tur tās lietas ir jāturpina un jāfinansē. Un programmu būvējot šādas lietas ir patiesībā jāparedz un iespējams, ka pat daļa no finansējuma būtu jānovirzi, lai tie mūsu gala saņēmēji dod to efektu dabū vislabāk. Un otra lieta, kas protams, ir jārēķinās, ka arī tajā skaistajā konkursa naudā, vienalga vai horizontā vai kur tā, ka tas apjoms ir liels, tur jo lielāka projekta, to jo tā tehniskā noformējuma svarīgums arvien vairāk pieaug. Un ir svarīgi paredzēt, ka tam arī atbilstoši finansējumu var pat programmās iekšā ielikt. Un tādi piemēri ir mums daudz dzīvokļu mājokļu energoefektivitātes programmā, kur tehniskos sadaļu mēs ļoti palīdzam un sekojam. Tāpatās mēs esam piesaistījuši no Eiropas Elenu priekš energoefektivitātes programmas, kur arī šis te finansējums tiek likts klāt pie šī te projekta. Un gala saņēmējiem tehnisko dokumentācijas noformēšanu var palīdzēt sagatavot. Un tas tādā ziņā ir svarīgi un paplašināt. Un tas, kas, manuprāt, vēl ir svarīgi, nu, lai mēs to visu sasniegtu, nu, kā jau te arī tik minēts termins, ja nauda nepietiek, tas, kas mums ir kritiski svarīgi, mums ir svarīgas, protams, zināšanas, un vēl kritiskāk ir ambīcijas. Mums ir vajadzīgi uzņēmēji, kam ir kā ambīcijas, kas grib sasniegt, un manuprāt, tas labākais piemērs, ko es varēju atrast, ir tā šī pat Madar Cosmetics, kas ir no vienas puses ļoti augstas konkurences jomā ieguldījuši, projektu attīstījuši, tikuši līdz IPO biržā un spējuši to ceļu iziet. Tā kā
Manuprāt, tas, kas ir būtiskākais tur šiem cilvēkiem, taisnīt šī tā ambīcija un mēģis to izdarīt. Un tas arī lielā mērā parāda, ka ne jau finanšu instrumentu vai naudu to dod, tie cilvēki, kam viņi rokās to sasniedz. Tas ir viss. Jā, paldies. Paldies. Paldies Jēkabam. Man tāds varbūt provokatīvs jautājums, tomēr cik lielā mērā vēl ēnu ekonomika ir problēma, piemēram, altuma finanšu instrumentu izmantošanā? Nu, tiep kas, kas, nu, mēs visi zinām tā AML stāstus, mēs visi zinām visus compliance stāstus, un tā situācija ir būtiska un svarīga, un līdz to ēna ekonomikšanai sadaļā ir viena no tā visa stāsta, un tā ir viennozīm mūsu visu problēma. Nu, projekti nevar kvalificēties. Vienkārši nevar. Nu, ja kaut kas tāds parādās, tad viņi nevar kvalificēties. Vakardien bija, manuprāt, ļoti laba prezentācija, ko sniedza Finanšu asociācijas Brzauskungs vienā seminārā, jo, manuprāt, CFLA mājaslapā viņi ir dabūjami. Tur var ļoti labi apskatīties šo sadaļu par to, kāda tam ir ietekme tīri uz finanšu pieejamību. Un, kā es minēju, jebkuram projektam būs jābūt nu, bankable, nu, teiksim, tirgu spējīgam strādāt. Un patīk mums vai tas nepatīk, tā ir realitāte, varam par to daudz diskutēt, bet tā ir realitāte, ir šīs te prasības, kurām, ja tu gribi būt liels un stiprs, tu reiķinies, ka tev absolūti būs tas standarts tikai pieaugs un prasīs, un būs tas jādara, nu, jebkurā gadījumā. Un, teiksim, ja, nu, ēna ekonomika, tā, protams, traucēs jebkurai fondu Eiropas vai kāda finanšu instrumenta izmantošanā. Ja būs kaut kāda ēna darbība vai reputācijas melnuma, tas šobrīd ir jā, pilnīgs šaustapērs. Skaisti, paldies. Labi, tagad nekavējoties pievērsīsimies vienam, nu, Latvijā tas tāds bīstams termins, bet, manuprāt, veiksmes stāstam. Projektam, kas ir veiksmīgi tiešām investējis, ja nemaldos 1,4, ja aptuveni miljonus eiro, tad apvāršņa naudas, un tad vārds Rihardam pastāstīt par projektu un varbūt kaut kādām arī mācības stundām un par to, kas tad labs no šī projekta ir tavā uzņēmumā noticis. Jā. Tātad paldies par iespēju piedalīties šajā pasākumā. Un, nu, stāstot par pieredzi, noteikti nu, nav tādas maģiskās formulas, kas, kad, ja izdarīs to, tad notiks tā. Bet mūsu gadījumā bija tā, ka mums jau bija tā kā iestrādes, tīri idejisks, un tā kā mums pakāpeniski notika tehnoloģijas attīstība, jo mēs, tas, ko mēs darām, tas ir, mēs izstrādājam duālās degvielas sistēmu manevru lokomotīvēm, un kā reiz arī šobrīd tikko pabeidzām kopīgu sadarbības projektu ar Latvijas dzelzceļu, un tikko arī pabeidzām certifikāciju šādai pirmai lokomotīvai. Un, jā, un sakotnēji tas mums, mēs pārveidojām autobusus un mašīnas, un tad arī radās ideja par dzelzceļu. Un, bet vēl nebija skaidrs, kādā virzienā skatīties, un tad kā reizi bija ļoti labi, mums palīdzēja tas, ka mums izdevās iegūt pirmās fāzes finansējumu. Un kas, ar kuru palīdzību, tad mēs veicām tirgus izpēti, saprotot to nišu, kurā darboties, nu, atrodot to nišu, jo nu, dzelzceļš diezgan liels, un balstoties uz šīs tirgus izpēti, mēs arī tad varējām uzreiz pieteikties otrajai fāzai, veiksmīgi, protams. Un viena laikam, tas, kas noteikti palīdzēja, tur var būt vairāk aspekti. Viens no svarīgākajiem laikam ir tas, ka mēs varējām parādīt to, ka tas rezultāts viņš ir sasniedzams tagad. Viņš nav tā kā tur pēc 10 gadiem vai kaut kur attālināt, bet viņš ir šeit tūlīt un jau ļoti tuvu. Un tas ir iespējams, ka tā ir viena no lietām, kas notrādāja. Noteikti arī tas, ka, kā lai saka, mēs nepārsolījām sev un mēs nenosolījām sev par maz savas, tā teikt, ambīcijas. Ka mēs to varam realizēt, tas ir iespējams tālāk. Tā ka par pašu projektu rakstīšanu noteikti tas ir tāds jautājums, kā jūs rakstījāt. Kā jums tas tāpa, ir tā, ka projektu mēs uzrakstījām paši gandrīz, bet mēs piesaistījām tā kā palīdzību arī no malas, kas mums
tā teikt, devu padomus, varbūt kā labāk prezentēt, noformulēt kaut kādus aspektus, kaut ko kā parādīt labāk, lai būtu skaidrāk tā sapratne par tehnoloģiju un tiem ieguvumiem. Jā, un kas ir šobrīd mums, tā kā mēs vēl šobrīd realizējam otrās fāzes projektu, un tā, ka arī pat tas, ka mēs esam ieguvuši šo finansējumu, tas mums arī palīdzēs ne tikai tas, ka tas pats finansējums, bet tas ir tāds tā kā kvalitātes zīmogs, jo ar tā palīdzību mums ir bijusi iespēja jau komunicēt ar tādām kompānijām kā Bosch, vēl citām, un mums arī tagad ir jau veidojis, nevis veidojis, bet jau ir sadarbības projekts ar Igaunijas dzelzceļu par viņu lokomotīvas pārveidošanu un arī ar uzņēmumu Polijā, kas notiek tieši šī projekta ietvaros. Un mums ar viņiem arī vieglāk bija komunicēt, jo ir jau šis projekts, viņš tiek realizēts, un viņi jau uz to pozitīvāk skatās. Arī, teiksim, tīri no pieredzes, kad mēs bijām izstādē, pagājušajā gadā Inotrans, kas ir tieši dzelzceļiem, arī ļoti uzreiz savādāka interese bija, kad mēs pateicām, ka mēs jau realizējam, tas ir Horizon projekts, tad uzreiz lielāka ticība, ne ticība, bet tā kā lielāka interese par to pašu projektu, kā tāda tehnoloģija parādījās. Tie ir no praktiskās puses, ko es varu teikt, ir tā, ka koordinātors, kas mūsu projektu koordinē no Eiropas Savienības puses, ir ļoti tā kā pretīm nākoši un iesaistās procesos un aicina mūs, ja ir kaut kas, ko vajag nokomunicēt, vai kaut kas neskaidrs, visu laiku aicina šo komunikāciju uzturēt. Arī viens noteikti ir lieta, ko parasti jautā, ir par atskaitīšanos, jo tomēr diezgan liela nauda. Ir tā, ka mums pat saka, ka taisiet atskaits vienkāršāks. Jo ir pierasts, ka vienmēr vajag tur, nezinu, cik tur tās lāpes daudz un dažādas. Bet mums vienmēr ir tas, ko esam dzirdējuši tā kā feedbacku, ir tas, ka netaisiet varbūt tik daudz, uztaisiet īsāks, bet tā kā vairāk. Bet arī, protams, viņas ir jāsniedz, ir jāatskaitās, un tā, tas nav tā kā nenotiek kā tāds. Tas ir. Bet arī, teiksim, šajā gadījumā ir tā, ka tas viss notiek caur sistēmu. Nav papīrs, tā kā jāsūta, jādrukā, tas viss notiek elektroniski, viss tiek iesniegts elektroniski. Tā kā, tādā ziņā process diezgan vienkārši. Skaidrs, ka tās galvenās atziņas bija, kad ir jābūt ambiciozam, jā, bet pietiekoši arī tā kā jābūt konkrētam mērķim jau tuvākai nākotnē. Jā, ambīcijas, bet arī realizējums. Tā kā mēs būsim, un noteikti arī tas, ka mums jau bija tā iestrādes, un mēs to varējām parādīt, un ka mēs jau ir kaut kas ir, mums nav tā kā no nulles. Kā jums ar ambīcijām uz nākotni attiecībā uz apvāršanu, piemēram, naudas piesaist? Uz nākotnes... Cik tālu to drīkst stāstīt, protams, iespējams, tas ir noslēpums. Šobrīd mēs vairāk esam koncentrējušies uz šī projekta pabeigšanu, un, protams, vairāk jau tiešām arī pāriet jau uz to nākamo fāzi, kas ir pati komercializācija, reāls, nevis tikai projekta realizācija, bet visa tā kā biznesa aspekta realizācija. Skaidrs, paldies vēl. Tad, jā, visbeidzot, bet tāpēc ne mazāk svarīgi, Jānis Grēviņš, es saprotu, arī apvāršņa naudas investētājs, un, vai vismaz, es nezinu, kā tur pareizi teikt, ne tikai, jā, bet es saprotu laikam tādā, tomēr vēl ambicilzākā līmenī es noformulēšu to tā nekā sijā digas. Tad varbūt, jā, par tavām atziņām, varbūt tik tālu, kas ir svarīgi, un varbūt arī plašāk mazliet, kur teiksim, Latvijai tavuprāt būtu tā nauda visnoderīgākā, vai teiksim, vispār mēs runājam par Eiropas Savienības naudu, tavā varbūt vairāk laukā, jā, vai tas ir zinātnei, teiksim, fundamentālai zinātnei, vai tas ir zinātnes komercializācijai, vai tas ir pedagoģijai, kāds tavs skatījums lūdzu?
Paldies. Tā kā pēdējais, tad es varu runāt līdz diviem, līdz četriem. Jā. Varbūt gluži nē, mēs gribam arī iesaistīt auditoriju. Tad tas jautājums, ko es uzdevu sev, ir, kāpēc es tie esmu, tad es laikam līdz šim brīdim no Eiropas Savienības praktiski naudu nestērējis, un biznesa skola Eiropas Savienības naudu praktiski netērē, jo mums ir diezgan stingra padoma, kurai ir ļoti skaidrs viedoklis par to, vai mēs biznesa skola drīkst pieteikties Eiropas naudai vai nē, jo viņiem viedoklis, ka tā ir ļoti dārga nauda, un tas tā pārāk neizskatās. Bet tā otra lieta, pie kā viņiem ir diezgan stingrs viedoklis, ir par to, ka to, ko biznesa skola dara, ir, tam ir jābūt konkrēti uz Latvijas valsts attīstību vērstam. Un līdz ar to mēs iesaistījāmies pagājušā gadā projektā, kas saistās ar tieši digitālo spēju attīstīšanu Latvijā. Un tā projekts sākās ar Latvijas universitāti, Tehnisko universitāti un ar saucās IT ekscelences programmu, ka doma bija ļoti vienkārša, vai mēs varam Latvijā uztaisīt vienu tehnoloģiju programmu, mācību programmu jauniešiem, kas būtu pasaules līmenī un tādā saprotamā lietā. Un to mēs pagājušajā gadā paveicām, un tagad sākam iet uz priekšu un sākam skatīties, kas notiek Eiropā. Un tad šeit jau mums rādīja varbūt dažas prezentācijas par to, kur atrodas Latvija. Nu, tad digitālā joma ir tā, kur, nu, es domāju, pēc... Mums būs tāda statistika līdz 31. Janvārim Eiropai 20. Gadā un būs pēc Eiropas Savienības. Un es jums varu digitālā jomā pateikt, ka tā statistika iztīsies, nu, kā mēs skatāmies, viņa iztīsies apmēram tā, un tad būs šitā, un tad de kaut kur viņa aizies. Nu, mums ir skaidrs, ka digitālā jomā vienīgais, kas vilka Eiropas Savienības statistika, tā bija Lielbritānija, un viņa vilka, nu, laikam vairāk pa pusi. Tā kā, nu, te mums tie kritieni būs tādi kārtīgi. Un tas, es domāju, tā bija tā sapratne, kas mums bija universitātēs Latvijā, kad mums ir kaut ko mēs esam sasnieguši, kaut vai tajās jomās, kad Latvija ir lielākais, vismaz Baltijā IT eksportētājs, Igauņi lielās ar unikorniem un tā tālāk, Latvija tomēr ir lielākais eksportētājs. Un kad mēs arī strādājot kopā ar Latvijas valdību, strādājot ar, skatoties pasaules pieredzi, mums šķiet, ka mums ir diezgan skaidri sapratni par to, kur Eiropa atrodas ar digitalizāciju. Nu, ļoti vienkārši, tad apmēram, jūs visi esat dzirdējuši, kad IT jomā trūks Latvijā laikam 3000 cilvēku gadā jauni, Nu, tad Eiropā šis cipars ir apmēram 500 000 gadā. Vai Eiropā ir skaidrs plāns, kā tik no šīs bedres ārā? Nē, viņš nav. Un es domāju, tur ir Latvijas iespēja. Un tad attiecīgi tas, ko mēs esam izdarījuši, tad var uzlikt to vienu slaidu. Daudz slaidus jau neesmu pārāk daudz jau te bija. Tas, ko mēs diezgan skaidri saprotam, ir, kad ir jāsavēl kopā visas institūcijas, kas strādā pie šīs attīstības jomas, un tas apakšējais grafiks ir paņemts no Massachusetts Technology Institute, kur viņi argumentē, kas ir tās institūcijas, kas var virzīt uz priekšu valsts un teritorijas un arī nācijas attīstību. Un neapšaubām universitātiem ir jāuzņemās šīta loma, jo tik strauji attīstošā jomā, kā ir viss, kas ir saistīts ar datoriem, informācijas tehnoloģijām, nu, tur vienkārši mums ir gaidīt, kamēr valsts izdomās politiku, un tad kāds tai sekos, nu, tad tur, tas tur vienkārši nu, beidzam. Un nu, tad tā saruna ir diezgan vienkārši, tad trīs universitātes un Stradiņu universitāte pievienojās mums šogad, ir apņēmušās, ka mēs mēģinām šo digitālo jomu ideoloģiski dzīt uz priekšu un arī dot valstī to redzējumu, kā mēs kā valsts varam tikt ārā no tā un ko mēs kā valsts daram Eiropas konkurētspējai. Un tad no otras puses šeit nāk klāt visas industrijas jomas, kas pārstāv attiecīgs uzņēmums, testāv aiz muguras arī bankas, IT uzņēmumi, kas jau ir ziedojuši, kas jau ieguldu naudu šajā visā projektā, Mēs skatāmies uz startupiem digitālajā jomā. Startup ir viens no tādām mērvienībām, kā mēra
veiksmi, jo nu, neapšaubām mēs skatāmies uz tādiem maziem uzņēmumiem, kas tur ir radušies studentu kojās, kā Facebook un Google, un vēl tur tā daži labi, vai ne, un dabīgi Eiropa no viņiem drēb, un visu, ko viņi domāja, nu kā mēs viņus ierobežosim, lai viņi neattīstītos, bet es domāju, tas atbildi jautājumu, kā mēs taisīsim jaunus uzņēmumus, kas viņiem konkurēs, un tas ir tas darbs. Tā kā jautājums ir par struktūru fondiem, tad jā, tad tīri tehniski papildinot ārlietu ministrijas un bankas prezentāciju, tad Eiropā ir vēl digitālā dimensija. Laikam digitālajai dimensijai ekscelences projektos ir apmēram 50 miljardi, kas ir dažādos projektos, kas ir paredzēti horizontāli tieši digitālajai. Skatoties uz Horizonu, tad tur mēs reāli mēs esam struktūrāli lietojuši tikai mazāko naudas daļu, kas ir individuālie projekti, zinātniskie, bet neesam lietojuši divus pilārus, kas ir institucionālie projekti, kur Igaunija nu, mums ir aizgājis priekšā tā ar kārtu, gan absolūtos skaitļos, gan tīri ideoloģiski, uzbūvējot savu institūciju nu, kapacitāti, apgūt zinātni, komercializēt zinātni, un tā tālāk. Un tie divi pilāri, pie kā ir jāstrādā, nevis zinātniskajā laboratorija līmenī, bet universitāšu administrāciju līmenī. Un tas ir tas, kāpēc, ko mēs atkal te darām, koordinējot šīs aktivitātes kopā un skatoties, kā mēs uzbūvēsim to kapacitāti, lai mēs varētu iet pakaļ institucionāliem projektiem. Vēl viena dimensija, kur mēs noteikti strādājam, tā ir arī Europe Digital vai Digital Europe, kur atkal ir vajadzīgi universitāšu konsorcija, starpvalstu universitāšu konsorcija, jo misija ir vienkārši glābt Eiropu. Nu, tur teiksim, dabīgi, no viens puses to ir diezgan viegli, jo stāvoklis ir diezgan zems, no otras puses izaicinājumi ir viegli, jo mums nav tās kapacitātes. Un mums salīdzinot ar Amerikas Savienotajām valstīm ir skaidrs, kad ja Amerikas Savienoto valstu augstākā izglītības sistēma ražo apmēram 50% students ar, nu, ar tam, ko viņi sauc advanced digital skills, kas ir mākslīgais intelekts, kiberdrošība, mākoņu pakalpojumu, tad Eiropā šis rādītājs laikam ir 7%. Tātad salīdzinām, tātad ASV sistēma pumpē ārā 50% no visiem beidzējiem ir, un Eiropa pumpē ārā 7%, un brīnās, kāpēc mums nesanāk. Nu, un tas ir, es domāju, tas, ko vismaz trīs universitātes vienojušās, ka mums šitā lieta jālabo, un pie tā mēs ļoti cieši ar valdību strādājot strādājam, lai mēs apmēram pēc 5-7 gadiem sasniegtu šo ASV līmeni, vismaz trijās universitātēs. So, un tad, nu, tad nākušā lieta, ko mēs dzirdam strādājot šeit, ir zināšanas un viņu komercializācija. Es nezinu, cik dāli izdosies Eiropai pārvarēt to, ka viņi baidās no komercializācijas un dar visu, lai universitātes neko nekomercializētu. Bet, nu, es domāju, tā ir tā dimensija, kas mums ļoti strauji jāpārskata atkal. Elementārs salīdzinājums. Eiropa ražo trīs reizes vairāk publikācijas nekā Amerika. Trīs reizes vairāk. Un Amerikas venture kapitāls šīs publikācijas novērtē 8 reizes ar augstākiem datiem. Tātad, nu, ja Amerikā uz vienu iedzīvotāju ir $240 nu, venture kapitāls, tad Eiropā tas ir $30. Latvijā, laikam, 45. Tātad, mēs ražojam trīsreiz vairāk papīrs, par kuriem naudas devēji ir gatavi dot 8 mazāk naudas. Nu, un es domāju, tas, kas atkal mums ir ļoti konkrēti jāskatās, ir, kā mēs dabonam ātri šo celiņu. Šeit jautājums par ātri. No tā, kad rodās izgudrojumi, mēs viņus komercializējam, nesam tirgu, un skēlojam līdz tam, ka viņi kļūst par unikorniem. Unikorns ir tas brīdis, kāpēc tas ir svarīgi, tīri ekonomiski. Unikorns ir tas brīdis, ka sāk naudu nākt atpakaļ. Nu, kad tur tas ieguldījumi ir beigušies, ka mēs viņus sākam dabūt atpakaļ. Tā kā tās ir tās trīs lietas, uz kurām es domāju, kur ir svarīgi. Tātad pirmais,
visiem klātesošiem. Vienīgā lieta, kur digitalizācija uz ko neatiecās, atvainojās, ja kāds ir, tā ir vistīrākā pārtiks ražošana. Vēl tieši konkrēti desā kaut kā bits un baits ielikt nevar. Bet visās pārējās jomās, mākslīgais intelekts, kas? Nu, stabil, nu, tad liekam tur vēl. Es domāju, tas būs baigi aktuāli, bet... Digitālo desu ir, nu, bet formāli statistiku, nu, bet tad, ja, teiksim, es saprotu, ka, ja mēs par desām tikām, ka mēs glābsim arī desas, tad es saprotu, ka vispārējā klātesošie, ja jūs jau esat ar mākslīgo intelektu un kiberdrošību un tām visām lietām uz tu, vai ne, to mēs esam vienojušies. Tad tā ir pirmā lieta. Otra lieta ir, kā mēs dabonam no tām publikācijām vai priedzāk no zinātniskām laboratorijām līdz pasaules produktiem, tad tas ir numur 2. Un numur 3 ir institucionāli zinātniskās zinātnieki vieni paši nevar panākt to jautājumu, ka viņi var savu zinātni aiznest līdz galam. Nu, tomēr strādājot 8 gadus ASV mašinērijā, ir skaidrs, ka tur lielajai administrācijai ir ļoti nopietnas darbs, un es domāju, to mēs mēģinām jau vismaz 3 universitātes sākt aptvert, cik nopietnas darbs mums jāiegulda, lai mēs kā universitātes paceltu vismaz pa kādiem 100 miljoniem šo te naudu, ko mēs iegūsim no Eiropas Latvijai vairāk, un tas ir tas uzdevums. Nu, un lai, es domāju, pēdējais joks, kas manuprāt paskaidro šo digitalizācijas lielo būtību, Tad, laikam, nedēļa atpakaļ tika atlaist Čehijas transporta ministrs. Varbūt, ja kāds pamanīja, tad pa ko viņš tika atlaists? Par to, ka viņš bija izsludinājis, iedevis konkursā uzprogrammēt kaut kādu sistēmu par 16 miljoniem un brīvprātīgi ietu izdarīt 48 stundās. Un, kā ziņo vismaz Latvijas presa, tad šie 48 stundu produkts izturēja visu specifikāciju, kas bija vajadzīgās tās 16 miljonu sistēmas. Tā kā, es domāju, štrunas par Čehiem un ko viņi tur kā dara, bet tas secinājums ir atkal ļoti, ļoti vienkārši. Digitalizācijas transformācija un ko var izdarīt ar digitalizāciju, tas ir ļoti, ļoti daudz, un vienmēr, jebkuram no mums jābūt tam jautājumam, vai ir veids, kā to izdarīt 48 stundās par jebkuru problēmu. Un ja kāds stāsta, ka to nevar izdarīt 48 stundās, tad visi vadītāji, kas jūs šeit esat, uzdodiet vēl vienreiz jautājumu, vai to nevar izdarīt 48, jo programmēšana pēdējos 5 gados mainījusies pilnīgi radikāli. Kad var izdarīt 48 stundās to, ko dažreiz 5 gadus apkaļ domāju, ka tur vajadzīgs mēnesis. Paldies. Paldies. Man bija divi jautājumi. Pirmais bija par naudas apjomu, kāds šeit varētu figurēt, to jau tu atbildēji, nu, tur ar kārtu 100 miljonu eiro, ja vēl drīkst apakaļ tomēr to slaidu. Tad tas otrs jautājums bija tāds provokatīvāks, nu, kur ir tas, kā lai saka, tas marketinga triks, ja, kad nu, šie te, es viņu saukšu tagad atkal pa apvāršņu draugiem, ja, ka šie būs tie un nevis kādi citi, teiksim, konkurence Eiropas ietvaros, kaut kādi citi apvāršņu draugi Dānijā vai vēl kur, kas būs tad tie, kas glābs to Eiropu no digitālās neprasmes. Ja, un kas ir tas, kas nu, liek domāt, ka tie tieši būsiet jūs? Es domāju, Visi to var darīt, visiem ir pilnīgi skaidrs iespējas, es domāju, arī šajā te struktūrālajā reformā, struktūrālajā piedāvājumā vienkārši jābūt inovatīviem, jo tā man pieredze arī strādājot Amerikas Savienotās valstīs ir, kad nu, uz tām pārējām šīm konkurences daļām, nu, būsim godīgi, tur viss lietas notiek, Un es to saku pozitīvi, šis nebūs tas varbūt negatīvai. Viņi izklausies kā negatīvu kanotāciju, bet es viņu gribu pozitīvu. Ierēģi nevar zināt, ko vajag. Un tā ir, manuprāt, tā ļoti svarīgā lieta, kas ir gan šeit, gan Eiropā un tā tālāk. Nu, tanī brīdī, kad es dažbrīd sēžu sanāksmēs, kur akadēmija saka, nu, valdība mums tur kaut ko noteiks.
Nu, atvainojiet, ja jūs ja universitātes pilda misija, kas viņām ir uzlikta vismaz modernajā pasaulē, ka viņām ir jādzen lietas uz priekšu, tad iereģi nezin, ko viņām uzlikt, jo lietas jau attīstās uz priekšu. Un tas pats ir arī šajā Briseles fonā. Nu, mēs jau ļoti daudz pēdējos pusgados piestrādājam, lai paceltu Briseles iereģi sapratni par to, kas viņas varētu kā glābt Eiropu, lai jau nākamajos projektos, ko viņi sludina ārā, jau lai tur bāzes 48 Latvijas... stundās var izdarīt. Jā, kad nu, viņiem jau tur būtu ielikt 48 stundu prasības, lai tur tos, kas tur mēģina kaut ko runāt par diviem mēnešiem, tie tur vairs vispār nenāk, pie, nu, viņiem būtu skairs, ka viņi pie tā galda vairs nenāk. Nu, tā ir tā pirmā lieta, ko mēs darām. Otrā lieta, dabīgi mēs veidojam šo klubiņu, Un nu, mums ir arī dombiedri ar virkni universitātēm, kuras tieši tāpat pasaka, ka Eiropas nauda ļoti dārga, un līdz ar to viņi arī ļoti rūpīgi izvērtē, uz ko viņi pieteiksies, un tur mēs meklējam tieši šos te pieturs punktus, kas griežās ap, varbūt, ap šo apli, kas tur tā ēnā ir ielikts, kuriem ir precīzi tāpat sapratni, kā lietu kārtība notiek šodienas modernajā inovācija pasaulē. Un tad mēs viņiem vienkārši bloķējamies, lai jau saskaņot to viedokli, pacelt to latiņa, ko mēs ejam Eiropā, lai projekti tiktu izsludināti tikai tai latiņai. Nu, un tā ir, es domāju, tā ir tā Latvijas nu, varbūt neveiksmes iepriekšējos uzsaukumos, ka tanī, vismaz tanī konkurences grantos tajā brīdī, kad projekts tiek izsludināts, tur ir baigi grūti izpildītās prasības, ja jūs neesat ļoti advancēts tajā jomā. Tā kā es domāju, tas ir tas, pie kā arī apiestrādā, arī lai mēs definētu šīs prasības, un pēc tam ir neapšaubām izpildīt. Nu, te mēs nerunājam par naudas apgūšanu, te mēs runājam par konkrētu mērķu izpildīšanu, jo tas dabīgi būvē mūsu reputāciju, kad klausoties uz mums, ko vajag darīt, Latvija arī spēja izdarīt. Skaidrs, paldies tev. Mums 20 minūtes nepilnas, nu jau jautājumi no zāles lūdzu. Vienīgi pagaidiet mikrofonu un stādieties priekšā arī. Tas vienkārši vajadzīgs ir tiešraidē. Jā, mums ir pirmais jautājums pirmajā rindā. Paldies, Agnes Dagiela, Eiropas komisijas pārstāvniecība. Man ir jautājums par horizontālajām programmām un Latvijas interesēm, jo vienas ir šīs sarunas tātad par naudas apjomiem un šīs cīņas, kur liels cerības tiek liktas uz pēdējo nakti, bet paralēli arī notiek šis process ar programmu izstrādi. Dažādas horizontālās programmas, šeit pieminētais apvārsnes, LIFE, digitālā programma, militāros mobilitātes, Eiropas savienošanas instrumenti un pārējās programmas, kuras darbs pie kuru nu, nosacījumiem šobrīd notiek. Kas ir tās trīs lietas, kas būtu svarīgas Latvijai, ko ielikt šo te programmu nosacījumos, lai vairāk Latvijas uzņēmumu organizācijas un iestādes varētu no šīm te programmām iegūt sev? Paldies. Skaidrs, paldies. Vai ir kāds specifiski, kam tas jautājums? Es domāju, ka tas droši vien ir Zandai. Skaidrs. Kā Latvijas pozīcija. Skaidrs, tad Zandai arī jāatbild. Tā jautājumā ir milzīgs triks, jo mēs runājam, kā tik arī parādīts, par 45 likumdošanas failiem. Katra savā jomā. Un jūs jautājat trīs lietas, ko ielikt iekšā. Tas ir diezgan neiespējama atbilde, jo tātad viens ir digitālā jomā. Un tur īstenībā patiešām, jāsaka, ka Greņkungs aizbrauc uz Briseli, tad mēs pēc tam dzirdam atpakaļ no komisijas cilvēkiem, ka nu, Latvija ir sākusi runāt un definē, kas ir vajadzīgs. Un atvediet mums vairāk šādus klonus un tad daudz kas notiks. Tad tāpatās arī, teiksim, kā jūs minēju, horizonti šajā te failā ir panākts dažas mazas izmaiņas, varbūt pat pirmā brīdī bez lupas nesaskatāmas, bet kas ir Latvijas interesēs. Nu, piemēram, šī pat widening saucamā komponente, kas nosaka, cik procenti no horizonta aizies tām valstīm, kuras šobrīd ir ar zemākām spējām inovācijās, ir no 2% paredzēts pieaugums līdz 3,3%. Tātad tiem būs vairāk nauda iezīmēta 15 valstīm, tai skaitā Latvijai. Ja mēs runājam par klimatu, arī tur jau ir bijušas dažādi pavērsieni. Varbūt nepopulārs piemērs, bet Latvijā pēdējās nedēļās bija liels satraukums par kūdras purviem.
No manas perspektīvas tas, ka šajā klimata failā kūdra ir pieminēta, ir Latvijas iespēja, jo tas nozīmē, ka tādēļ, ka Latvijā ir kūdras purvi, Latvija var pieteikt savus projektus šajā programmā. Nevis, lai slēgtu šos purvus, bet lai parādītu, kā var apstādīt viņiem apkārt kokus un panākt labāku efektu, vai tie, kur ir izstrādāti, iestādīt pa virsu dzērvenes un paralēli vēl dabūt naudu māju būvniecībai, teiksim, reģionā. Un līdz ar to mums ir jāiet cauri katrai jomai, kas ir patiešām arī katras nozares ministrijas atbildībā. Un šie bija vienkārši piemēri, lai parādītu, cik tas ir dažādi. Jo horizonts, digitālā joma, klimats, militārā fonds, Elīna noteikti varēs precīzi nodefinēt, kas, teiksim, mūsu industrijai varētu vairāk palīdzēt. Ar to būtu 45 vismaz jānosauc. Skaidrs, paldies. Mans secinājums bija, ka viens no secinājumiem ir, ka jāklonē Grēviņa kungs. Tad tur bija vēl jautājums, es saprotu, jā. Vai es kļūdos? Ā, nē, nu tad vēlī. Jā, vajadzētu būt, kad strādā. Jā. Paldies. Jā, man varbūt tāds, pirmkārt, liels paldies par šīm sarunām. Un man patiesībā bija ļoti, ļoti daudz šķautņās jautājums, bet es patiesībā palikšu pie tādu ļoti maziņu un provokatīvu. Jo, protams, ka šodien arī tik pieminēti 13 miljārdi, kas ir ieplānoti Eiropas aizsardzības fondā, un jāsaka tā, ka mums jau ir bijuši 2 gadi, lai sāktu grupēties un sadarbotos ar citu valstu, gan lieliem ražotājiem, gan vestu sarunas ar citu valstu nacionāli bruņotiem spēkiem, kas ir nepieciešams inovācijās. Un patiesībā armija, man liekas, ir digitalizācijas viens no vislabākajiem piemēriem, ja sākot ar virtuālo realitāti, simulatoriem un tā tālāk. Tā kā tas viss mums ir, tā ir mūsu šodiena, bet varbūt tā baža un satraukums, kas šobrīd industrijā ir, visvairāk tomēr saistīts ar finanšu sektoru. Jo varbūt citās industrijās to tik ļoti nemana, bet mēs joprojām dzīvojam tādā vecā paradigmā par to, kas ir drošība, kas ir militārā ražošana, un ir tas aizspriedums, ka mēs tikai munīciju un ieročus ražojam, un līdz ar to saņemt finansējumu kādā no pieklājīgām bankām mums ir ļoti, ļoti grūti, un tāpēc, es domāju, ir svarīgi saprast, vai arī bankas savus aizspriedumus ir gatavs mainīt banku sektors kā tāds, un ja tas tā nenotiek, tad es domāju, ka šeit ir jādomā tomēr par valsts politiku šajā jomā, jo šajā gadījumā tas nav tikai stāsts par inovācijām un mūsu spēju piedalīties Eiropas projektos, bet tas ir jautājums par mūsu nacionālu bruņoto spēku nodrošinājumu un viņu apgādi. Tā kā vairāk jautājums, jā, vai militārā industrija nebūs, kā saka, to slikto industriju vidū, kurām varbūt, teikt, aizskaitā altums finansējumu nebūtu gatavs piešķirt. Tev jāstādās priekšā arī tomēr. Elīna Ega, Latvijas drošības un aizsardzības industrijas valdes priekšsēdētāji. Paldies. Jā, paldies par jautājumu. Militārā industrija, jā, viņa ir speciāls regulējums, kur ir speciāli jāskatās, kas ir šis te produkts, kas šis te pakalpojums. Tur visi diskusija par un ap dubultās izmantošanas precēm un vispārējo. Tur līdz to es varu teikt, tikai īsti tur jāsēžas konkrēti un jārunā pie galda un ļoti, ļoti detalizēt. Es negribu šo vidu būt lielāks eksperts, kā es esmu par to jautājumu. Tā kā tur, es domāju, ja tāda Latvijas politika tiktu nodefinēta, es domāju, ka mēs varētu atrast veidu, kā ar finanšu instrumentu to situāciju konkrēti atbalstīt. Tur, protams, būtu jādiskutē gan ar ārlietu ministru, gan par pārējiem, par to, kā tas iet kopā ar daudzām nostādnēm, bet lai mēs nenonākam pretrunās šur tur. Jā. Bet citādi, es domāju, jā. Droši vien tiešām nav jābaidās, jo zinu, ka zem tās industrijas, piemēram, ir apģērbu ražošana, vai nekas ir izmantojot inovatīvus materiālus un modernus, ir fantastiski, teiksim, un gudri apģērbu karavīriem. Līdz ar to tur nav nekas bīstams un ir vienlaiks iespēja. Jā. Paldies, vēl jautājumi. Jā, tur ir kungam jautājums. Labdien, Andris Anspoks. Droši vien šeit kā Cietuva fizikas institūta direktora vietnieks. Es gribētu teikt, ka bija interesanti paklausīties par IT, tomēr es vērstu uzmanību, ka valstī jābūt arī sabalansētai struktūrai, un šobrīd es ieraucu tādā
karuselī, kur mēs veidojam līdzīgu ekosistēmu tam, ko varētu teikt par hardveru, jo jūs ziniet, nu IT bez hardveru būs grūti, vai ne? Tā ir fotonika un viedie materiāli, mēs viņu šobrīd tā saucam. Un tā ir viena lieta, ko es gribu teikt par to sabalansēto lietu. Jautājums, cik daudz laika mums patiešām ir, lai noformulētu šīs idejas, aizietu un kaut ko ietekmētu. Man jau šķiet, nekad tā pa īstam nokavēt nevar, bet tomēr. Ja? Un te ir tādas trīs lietas. Tā viena lieta ir tā, ka viss sāks ar skolām. Ja mēs no skolām viss spējīgs cilvēks aizrausim uz IT, jūs ziniet, arī nebūs labi. Mums tomēr vajag, lai viņi pievērš uzmanību arī tādiem priekšmetiem kā fizika. Atcerēsimies Normundu Bergu, mācieties bērnu fiziku, ja? Ķīmijai, bioloģijai, matemātikai kā tādai. Ja? Jo tur šobrīd veidojas ārprātīgs deficīts. Un es domāju, ka ar skolām strādājot, tur, kur IT nozarējot, jūs tur būvēt speciālas programmas, mums viņus vajadzētu būvēt harmoniskas, runāt par STEM kā tādu. Ja? Tanīs pašās jūs piesauktās Amerikas Savienotās valstīs, viņu uz skolu neiet aģitēt par IT, viņi runā par STEM izglītību, ja? Lai noturētu savā valstī pietiekam inženieru līmeni. Un vēl viena lieta, ko būvējot šo ekosistēmu, mēs konstatējām, ka šī mūsu projekta virzītā zinātnes un grantu attīstītā arī ekonomika un viss pārējais ir darbojušās kā paralēlas pasaules. Un tāpēc tur vajag kādu satikšanos. Un tā ir tā viena lieta, ko mēs tagad ļoti intensīvi patiesībā nodarbojamies, jo katrs citādi aiziet paralēlu ceļu. Mēs kā valsts konkurēt spējā pazaudējumus. Mums izveidojās kāds startups. Nu, šeit varbūt ir veiksmīgs piemērs. Ja, es nezinu, jums ir plāns palikt Latvijā? Jā. Nu jā, bet ziniet, vairumā gadījumā notiek kaut kas cits, vai ne? Un tas ir tāpēc, ka mums nav šī ekosistēmas komponente, kas viņu notur šeit uz vietas. Kur tad ir tā mūsu ekscelence, kas ir savienota ar kompetences centru, nu tādā Eiropas izpratnē lietām? Ja? Nu, tur, es domāju, šeit es tā gribēju cerēju kaut ko ieraudzīt un tā. Un par to SMEI programmu, a, cik daudz mūsu Latvijā ir dabūjuši šo otro fāzi SMEI instrumentā? Mēs šeit redzam vienu veiksmīgu piemēru, ja? 16, ja? Nu, redziet. Kāpēc tas tā ir? Jūs ziniet, nebija labāk arī zviedriem. Mēs runājam ar viņu Vinovu. Kad Vinovu ķērās pie lietas un katram šādam iesniedzējam, kurš bija pirmai fāzē izsities, sniedza reālu palīdzību, lai viņi aizvilkt uz otro fāzi, viņiem pieaug 10 reizes veiksmes faktors. Tas, nu, ne jau tāpēc, ka viņi uzņēmēja stulbi, nu, ne jau tāpēc. Vienkārši tā nauda ir tiešām diezgan specifiska. Skaidrs, paldies. Tā, nu, mans viens secinājums, ka jūs ar Grēviņa kungu esat te satikušies, ja, tad jūs varat arī droši vien pēc tam vitrāžu zālē turpināt veidot to ekosistēmu, ja, bet tad, es saprotu, ir ātras refleksijas arī no zāmas. Es vienkārši domāju, ir pamats aplausiem vēl vienam izcilniekam, kas šajā periodā no Horizonta Latvijai Cietvila fizikas institūts ir piesaistījis 11 miljonus, vai ne? Tā kā patiešām... Bet es saprotu, nu, tas bija lielā mērā Jānim vērsts, tad, laikam, jādod iespēju arī kaut kā reaģēt. Ne? Ne? Tas bija tā kā vienkārši apgalvojums, jā. Viens paņem dominants, bet valstī jāsaprot, ka jāveido balans. Tas jau nav, ka Grēviņš ir slikts, forši. Nē, nē, nē. Nē, es tieši domāju, ka jūs veidosiet to ekosistēmu un balans. Jā. Par kokiem jau arī aizmirst, nevajag, neko es negribu teikt, bet viņā pietiekam daudz naudas jau tagad iekšā, vai ne, kā jūs zināt. Ok, skaidrs, labi. Es domāju, trīs ātrās refleksijas. To, ko es minēju par tur, kur Amerikas Savienotās valsts Eiropa riktīgi ieliek, ir jau tajā jautājumā, kad ja IT Eiropā tas ir tikai datorzinātņu fakultāte, tad Amerikas Savienotās valsts saka, tas ir visiem vajadzīgs. Tie ir 50% cilvēki, kas mācās augstās IT tehnoloģijas. Tas nozīmē, ka
arī teoloģijas studenti mācās augstās IT tehnoloģijas, elektronikas studenti un tā tālāk. Apgriezīsim to visu lietu otrādi, un IT studentiem ir jāmācās komunikācijas. Man bija saruna ar vienu no mūsu tādiem flagmaņiem IT jomā, kur arī pieņem viens no visdārgākiem programmētājiem. Atbildi bija, kas atšķir labu programmētāju no slikta, vai viņš prot komunicēt pa telefonu. Nu, tā vienkārši. Un ir skaidrs, ka to mums nemāca tajā ziņā. Tā ir pirmā atbilde uz jūsu jautājumu. Tātad tas balans mums jāieliek katro cilvēkā. Tā digitālā komponente ir tāda, kur praktiski šodien neviens students nedrīkstētu iet ārā no augstskolas, ja viņš nesaprot vismaz vienu, divas programmēšanas valodas, ieskaitot teologus, valodniekus, īpaši latviešu valodas speciālisti, jo tildi čīkst, ka viņiem nav speciālisti. Mums jāsprot, ka tas tā ir vajadzīgs. Tad bija otrs jautājums, nu tad es te tagad būšu eiropeiski sliktais, bet es piekritīšu akal Anspokungam, kad ir vajadzīga šī atbalsta infrastruktūra. Un man ir bijuši sarunas ar visu trīs universitāšu augstajām amatpersonām. Jā, mums ir jāveido augstas klases projekta atbalsta infrastruktūra visiem zinātniekiem, jo zinātnieki ir tik dārgi, ka viņiem nevajadzētu būt laikam, un tas ir atkal paņems no Amerikas, viņiem nav laika nodarboties ar visu šo speciālās naudas apgūšanu. To, ka mums visās trijās universitātēs nav šādas infrastruktūras, kas konkrēti strādā uz miljonu projektiem un attīst katru jomu, to laikam es varu atļaujos pateikt, ka tā tas tiešām ir, un līdz ar to viņu spēja gan strādāt šajā lobija jautājumā, gan arī konkrēti pamatot administrācijas eksistenci, dažbrīd akadēmiskajos spēkos ir diezgan grūta, jo nu, man mācīja vismaz, kad universitātes vadītājiem ir trīs darbi. Pirmais atnest naudu, otrais atnest vēl vairāk naudas, un trešais atnest vēl vairāk naudas. Un stāsts, kad valdība neiedeva to naudu, nu, 21. Gadsimtā. Nu, tas kaut kā neiztur kritiku. Un beidzamais, manprāt, bija vai kaut cik daudz, kas ir nokavēts, nav nokavēts. Es domāju, ka ir tie pēdējie brīži, lai mēs veidot šīs te draugu kopiņas vai partnerības ar valstīm, ar institūcijām, ar kuriem mēs draudzējamies un mēs vienojamies par tiem projektiem, un arī aiznesam šo ziņu līdz Briselei cauri, jau ārlietu ministriju cauri visiem cilvēkiem, kas mums Briselē ir, kad mums šī joma interesē. Jo neapšaubām šobrīd ir tāds baigais sports, ka pa visur, kurien klīst ne tik vien valstu starpā šī konkurence, bet arī šo ģenerāla direktorātu starpā klīst konkurence, pieprasot atbalsta vēstuļu kubikmetrus, lai šim ģenerāla direktoram tai programmai vajadzētu vairāk naudas. Vai tu arī raksti tādas atbalsta vēstuļu? Nu, jā, mēs viņus rakstām, viņus jau tur ir tā digitālais līmenis, kā šī kubikmetra tiek producēta, ir jautrs. Tā kā jā, es zinu, ka mūsu augstskola rektori viņus paraksta, un mēs viņus tur parakstām lielā slānī, vai ne? Tā kā tur... Tas ir tas darbiņš, tā kā pie viņa jāpiestrādā, bet es domāju, aizejot no tā prom, ir jābūt skaidrai tai domai, ko te mēs pienesam, vai ne? Kas ir tas, ko mēs Latvijā konkurēsim un ko mēs varam uzlikt tiešām patiesi uz premjera galda. Šeit mēs Latvijā redzam šo, kā mēs kļūsim labāki un uznesīsim Eiropu pasaulē kā labākie, un ka mēs to arī izdarīsim. Tā kā tas ir tas mans kritērijs, kurā es jautāju visiem un strādājot kopā ar daudziem. Tā kā man vienīgā lieta, ko es protu, ir administrēt. Skaidrs, paldies. Man liekas, arī vēl viens secinājums, ka domai jābūt skaidrai. Mums ir laiks ātram pēdējam jautājumam. Nē, ātri nebūs. Edgars Streibergs, lauksaimnieku organizācijas sadarbības padomu. Es gribu pateikt Zandai paldies par prezentāciju, un mēs arī ļoti daudz ar ārlietu ministriju strādājam, bet tas, ko mēs redzam, cik tā nauda ir vairāk, es domāju, ka viņa nebūtu nenosacis to, kas mums būs arī jātērē. Mēs nu pat tāds bijām zaļā nedēļā, kur bija Eiropas visu lauksaimniecības ministri un premjeri daļa.
Un visi viņi teica, ja jūs uzkraujat lauksaimniekiem vēl virsū šīs te prasības gan par zaļināšanām, gan par visām klimata problēmām, tad jums arī par to ir jāmaksā. Un to arī atzina gan Vācijas lauksaimniecības ministrija, gan Horvāta premjers, gan arī visi pārējie, kas tur runāja lauksaimnieki. Un es domāju, kad ja ministrija saka, ka viņi ir apmierināti ar šo piedāvājumu, tad mēs kā lauksaimnieki sakām, ka mēs vēl nebūtu neesam apmierināti, jo pirmajā periodā mums bija tikai 39% no Eiropas vidējiem maksājumiem. Tagad mums solīja, ka šī periodā būs izlīdzināšana, tā izlīdzināšana nav notikusi, vēl mēs neesam līdz 80% no Eiropas vidējiem maksājumiem tikuši. Un tāpēc es domāju, ka mums ir jāstrādā kopā ar gan ar ārlietu ministriju, gan mums ar savu zemkopības ministriju, un nekādā gadījumā mēs nebūsim gatavi, ja būs kaut kādas maiņas par labu kohēzijai vai vēl kaut kas. Un vēl viens jautājums, ko es gribētu pacelt par to runāšanu, par, ka mēs esam tie šausmīgie saņēmēji. Un tad man arī jautājums ir, mēs no par šiem naudām pērkam tikai to, kas ir ražots Vācijā vai Holandē, minerālu mēsus mēs pērkam arī turpatās visi medikamenti, kas ir 10 reizes dārgāk ar tieši tādām pašām formulām, kā Baltkrievijā vai Krievijā mēs pērkam atkal ārzemēs. Un tad jautājums ir, cik nauda tad aiziet no mūsu, praktiski viss, kas aiziet no lapa, aiziet atkal projām. Un arī tie cilvēki, kas ir izbraukuši, ne angļi, ne franči nav maksājuši ne par māmiņu algām, ne par bērndārziem, ne par skolām. Viņi dabūjuši gatavus cilvēkus. Šito sadaļu vairs neturpinām, bet Zandai tad man jādod ir iespēja vēl nu, tiešām burtiski divās minūtēs reflektēt par to, ka arī lauksaimniecībai varbūt tas, kas izskatās relatīvi labs, nemaz tik labs nav. Un jā, par teiksim, to importu īpatsvaru arī, nu, kad no Eiropas Savienības saņēm to naudu, daļai mēs atkal iztērējam importam, cik tas ir būtiski. Absolūti, pilnīgi piekrīt, tādēļ arī rādot to apjomu, norādīja, ka mūsuprāt ir vēl nepietiekami pieaugums mūsu lauksaimniekiem tiešmaksājumiem, un tā ir arī Latvijas pozīcija. Mēs vēlamies straujāk šo izlīdzinājumu tuvāk es vidējam arī lauksaimniecībā, Un par argumentiem par to, ka Latvijā teiksim, darbspēka izmaksas jau ir tādas pašas, ražošanas izmaksas tādas pašas, tieši tāpat tās ieguldījumi cilvēku kapitālā, lielo tehniku pirkumi, jūs nodemonstrējāt daļu no tēzēm, kas tiek izmantot sarunās ar citām dalībvalstīm. Skaidrs, paldies. Saprotu, ka mums jau tiešraides laiks bez maz vai pirms 2 minūtēm beidzās. Līdz ar to man jāsaka, ir tiešām mīļš paldies ekspertiem vispirms jau. Es ceru, ka jūs man atbalstīsiet. Paldies moderatoram. Un mīļš paldies arī jums, protams, ka bijāt lieliska auditorija un vitrāžu zālē jums tur ir neliels cienasts, jā, tagad laiks iedzert kafiju un uzēst tur kādas uzkodas. Paldies!